Labvakar, visi hokeja cienītāji! Šodien spēle starp Latviju un Šveici piedāvā 1-1 TV. Un kopā ar manim vispieprasītākais eksperts, es domāju, mūsu kanālā, Gunters Pasts, sveiks! Čau, tik čau, ilgi, es labdien! Es jau domāju, ka visi tu esi pārtraucis, kā saka, sabiedriski. Uzstāties. Nu, tev tā skatītāji mīl, kad viņi saka, es arī nu, skatītājuši. Beidzot, mēs, nu, tā beidzot mēs uzzināsim, kas notiek. Nu, visi jau jūs neuzzināsiet. Bez, nu, kaut ko jau uzzināsiet. Nu, ko, skatītāji, ja jums ir jautājumi, lūdzu, rakstiet. Gunters noteikti atbildēs, jā, jo tomēr jautājumi ir daudz par Rīgas Dinamo. To šeit, es domāju, cilvēki gribētu uzzināt. Jā. Bet mēs laika gaitā runāsim, nu, pārtraukumos par Rīgas Dinamo, bet lielākoties sāksim ar hokeju. Vakar, nu, tu skaties vakar Latvijas Slovākiju? Jā, skatījos. Nu, ko tu kā speciālists pateiks? Da, ne, nu, ko, nu, es tur neko sliktu negribu, tur nekādas akmeņas, mēs tur dārzā. Nu, spēle gāja kā gāja, nu, kaut kur Slovākiem arī veicās, bet viņi bija uz tā ledus dzīvāk bijuši pa mūsējiem. Nu, mēs atbraucam te pašā dienā. Tas arī jau ietekmē višķiņ kaut ko tur rezultātu. Slovāki arī tur, nu, no vienas puses šitā turnīra jau labi tur, piemēram, šodien spēle Šveicu stipri pretnieku, tu vismaz varēsi redzēt, kas ir kas tur, nu, tos spēlētājs. Nu, Slovāki vakar baigo darbu apjomu darīja uz ledus. Visu laiku bija pa divu sēdās visu. Bet, cik es saprotu, tomēr tagad ir divi plāns A un plāns B, braukt ar NHL večiem, un tagad jau kanādieši pasties atbraukuši uz Krieviju, no, jau plāns B jau gatavojās, tā kā, nu, ja nebūs te NHL. Kāds, ko runā tavās aprindās par šo olimpiādu? No, to, ko es dzirdēju tur no Krievu izlases vadības puses, nu, tur pašlaik visi viņi gatavojās uz plānu A, tā kā bija ar NHL spēlētā. Nu, ot, labi. Plāns A priekš tāds Krievijas, es domāju, tas ir vispār, labi, tas cits stāsts. Bišķiņ, kā saka, pastīsimies Šveici. Jā, tad, pirmais metiens uz Latvijas vārtiem. Jā, vārtē. Punenovs vārtos ir, ja? Nē, Vītols. Vītols, tad Punenovs vēl... Traumu skatītāji nezinu, viņš nopotējies, ir bija kaut kad divas dienas apakaļ, un vakar un pēc otrā taima palicis slikt viņam, un tāpēc viņš nespēlē dušiem. Šodien arī vēl nav jūties, bet, nu, varbūt pa Vītolu kaut ko pasaka, ko tu zini, kas es pa Vācā? Nu, viņš ar mums pie Rīgas Dinamo. Jā, visu sezonu spēlē, trenējās pagājušo gadu, viņš dabūja uzspēlēt pie tā visa vārdsargu biruma, kas tur izgāja cauri komandai, jo tur Krastenbergam arī laikam drāpīja. Zobs ārā? Da, nē, viņam nav tā. Nē, tā nu, vod, nu, labs šķels, nu, darba apjoma, viņš var izaugt. Kādu pie līmeni Vācāks viņš var izaugt? Nu, viņš nav, protams, Gudaček un Matsona līmenis, nu, viss no viņa atkarīgs, kā viņš uzsvers to visu darba apjomu hokeju. Nu, tagad uz doto momentu, piemēram, Rīgas Dinamo darbs notiek diezgan smags. Darbs. Jā, par Rīgas Dinamo mēs runāsim, ir pa visādi stāsti, ir atnācis vecais labais treneris, vecais labais spēlētājs, tur, es domāju, mums te būs gandrīz vai veselu puslaiku, veselu trešdaļu varēsim runāt par viņu metodēm un par kandās laikiem. Noraidījums Šveicis komandā. Jā. Tātad, nu, kas vēl ir no Rīgas Dinamo jūs? Ko jūs jau vienu daļu, ne, nu, vienu daļu, tā kā nē, Haris atstāja. Dārziņu mājās, jā. Dārziņu, Cibuļsku un Sotnieku atstāja. Nu, zinot to, ka pārējos, viņam liels lods ir Rīgas. Un pārējos viņš grib, o, Deņis Maļgins, viņam Faters agrāk spēlēja, no Pērmas Faters ir Himikā spēlēja. Tur daudz ir Šveicē, jā, tur tagad. Voskarsens Himikā spēlēja. Nu, varbūt, teiksim, par to pirmo maiņu, nu, teiksim, Ābols, Ķēniņš, Krastenbergs, jā? Jā. Kā tu skaties, tā maiņa patīk? Nē, nu, Ābols, es uzskatu, viņš ir top centrs priekš Latvijas hokeja, viņš ir pirmais centrs. Labs sezons Zviedrijā arī. Viņš ir, viņam jau kurā sezona ir labi, viņš ir top centrālais uzbrucējs. Ķēniņš ir tīzs darbrūķis, nu, tāds. Tā maiņa tev patīk, jā? Nu, principā, tur esot, tā kā, tur, es domāju, Balcers, ka tur, kā, nu, jā. Balcers, Induls, es domāju, tur būs iespēlēts, es domāju, Krastenbergs. Nē, viņi teica, ka it kā Balcers, nu, tā maiņa nu, bija kopā, ka viņi tur, varētu būt. Atceries, ka viņi te cik viņi te sametas rīpas. Nē, nu, te, viņi ir labi uzbrauks. Jā, tā kā viņi tur negrib mainīt tās maiņas, viņi apmēram,
kur kas kur ir iespēlējās un, un, un tā. Nu vakar bija katastrofa divas lietas, mazākums un vairākums. Nu mazākums tur pirmais mums tos gols iesit 5-3, 5-4 iesit. Un diezgan tādu muļķīgu golu tur iegāja, tur tas otrais gols no stīkla ielidoja, no stīkla pa muguru punenā. Jā, jā, tas baigi ret, jo tie Slovāki jau tā pa lielo, nu nekā jau tur nebija tajos Slovākos. Vēl vien divu minūtu varēja dabūt. Ja nu, vēl divu minūtu. To viņi apstīs. O, nu, ieķis, principā jādod. Jādod divu minūtu. Nu, nu reku tiesneši nav ro, ne, 5-4. Pēc tiesneši. Nu, viņi vispār tā savdabīgi, pēc ka Helvod, reku, viņi rokas neceļ augšā, tur, piemēram, pirmais brīdinājums, otrais, un, nu, ka tu var divīt. Bet šis ir sots 100%. Nu, jā, te bija tā. Ģīmijā tu iebrauc. Te pielaist. Nu, bet turnīši Šveicē notiek, neaizmirst, jo tā ir iedots vairākums. Tas ir daudz, jā? Jā, tas ir priekš. Vakar bijuši 39 metieni. Nu, ne, nu, baigi daudz metieni pa vārtiem. Pa kuriem? Nu, par Slovāku vārtiem. 30. Nu, tāpēc, ka mums pēdējās minūtes mēs spēlējām vairākumu un... nu jā, bet 39, tas ir labs rādītājs. Protams. Cik Dinamo met parasti? Nu, tāpēc, tāpēc, ka neiemet. Tur jau tā bēda ir, ka ļoti maz met. Nu, tagad bišķi tas darbs ir pamainīts un ir metieni daudz, bet golu nav. Jā, ot, baigā es problēma. Atceros no veciem padomu laikiem pie Ķikano, kad jūs tur Kandavā esat metuši, es nezinu, līdz vemšanai, kamēr met, un tad uzreiz tas metiens, vai tiešām tik daudz jāmet? Nē, tas pats pa sev uz instinktiem spēlēt, uz, bet te tieši hokejs mainījies. Un hokejs ir mainījies tāds, ka tu pa brīvu ledu tā spēlē, un tā spēle, ja tev neiet uz vārtiem, kaut kādu tur. Ja tev viņi neiet uz vārtiem, nu... Krikunovs atbrauc, viņš saka, nu kaut kā tas viss ir palaists, ka viss apkārt. Kāds nu, ir palaists? Nu, pa lielo, jā, pa lielo mēs sezonu sākām, bija labs vairākums, un mēs tāpēc metām gols iekšā. Un pēc tam... Un kur viņš pazuda? Nogāja, ar treneru kopā aizgāja vairākums. Labi, tas ir, kā mēs visu laiku ejam uz to pusi. Nē, ja mēs... Skatīsimies, skatīsimies, jā, skatīsimies Latvijas izlases. Kā mūsu komandai veiksies vairākumā. Tā, kas ir vairākums? Jā, nu tā kā izkāva viņa labi kontrolē ripu, bet, bet, kā tu saki, jābūt vienam Ovečkinam, ja? Nu, mums ir. Minijā Ovečkins Ilisejos. Jā, nu, viņ, ot, Ilisejos viņ, arī es teikšu. Nu, viņu tad... komandā tā, ka gol gāja, viņa lidmašīnā Skvarcovs sauc pa mini Panarinu. Pat, jā? Jā, o, tā kā viņam viens pēc otra gāja iekšā. Nu, koļ malacis, nopietnas palicis ir mazliet dzīves savādāk. Tu jau savā laikā arī teica, ka viņš jau Latvijā, ka mēs vēl te komentējām, jā, kad, nu, kad tam čalim ir tas talants. Ir, viņš var bet spēlēt. Bet viņš nekad nav bijis tādā, nu, zem pressing tāds, zin? Nu, ka pats grib kaut ko sasniegt. Nu, tagad viņš tā kā ir saprats? Viņš pirmām kārtām, nu, kā, viņš intervijā esot pateicis, ka... Man tīp, ka es esot viņam iedevs kārtē, jo pēdējo ķīniešu šito tā iespēju. Nu tā, nu viņš ar pavisam citu attieksmi atbrauc uz nometu. Kas ir tas viņa talants? Talants, kas ir kas, viņa? Kas ir viņa talants? Rokas? Viņam viss lidošana. Kopā, viņš fiziski ir ļoti stiprs. Fiziski viņam ļoti filigrāna tehnika ir laba un baigi labs metiens viņam. Viņam viss, viņš slido, forši perfekti slido un viņš... Šitajās cīņās iet, viņš pilnīgi, nu, viņš sezonas sākumā, viņš pierādīja, ka čels no trešās maiņas vienkārši izgāja uz vadošajām lomām. Vienkārši tagad ir tā, ka viņš ir atgriezies pie traumas, un es uzskatu, ka viņam vajag ar Adilu kopā spēlēt. Jo, nu, to jau noteikti skrikanosies. Nu, jā, bet, nu, treneri tā palīgi, tā kā neko. Vēl jau viņi varbūt skrikanos to Ieļisēju tā mums labi nepazīst. Nu, es jau, nu, gan jau iepazīst tagad pēc darba. Nu. Jā, tā kā, teiksim, kas vēl šeit ir no Dinamo? Ir? Zīle, Čūkste, Ozols, Freibergs. Freibergs, jā. Nu, Freibergs tur diskultūri. Daņiks, Bērziņš, Vītols un Ieļisējs. Tad diezgan daudz. Septiņi cilvēki. Jā. Es atceros, ka kādreiz nu, tā kā Rīgas Dinamo nedēļ tos spēlētājs. Da, nē, nu mēs spēlējam priekš izlases. Brums, jā, tāpēc, ka tā olimpiāda ir un jāsagatavojas ir kaut kādā. No reku Ieļisējos pie borta reku pazaudēja rīpa. Marens pie viņiem trešais, reku.
Jā, nu nav, mums tie hokejas tik daudz. Nu, es teikšu, jā, nu, Covid ir pavisam tā paplūcinājusi. Nu, ir jau tie spēlētāji, reku, mēs ar federācijas prezidentu Kalvīšu kungu nesam runājām. Te. Viņš teica, ka nu, reku, Latvijas izlase U20 atbrauc, viss atbrauc no Amerikas un no Kanādas līgā. Tāpēc, ka opā nokrita. Kas tad tur bija? Nu, savā starpā tur mazliet saskrēja. Nekā drāk. Roms neesi tur? Nē. Liekas, Mirnovs arī centrālais spēlē Ženēvā, Šveicē. Cik Šveicis tā izlase? Tur pasties sastāv, cik viņi stipri? Nu, tā no Šveicis līgas viss, ja? Jā. Nav, a cik, es godīgi sakot, neesi tik liels specialis, cik Šveicis spēlē NHL arī tagad nenormāli daudz. Nu, ir, jā, pilns. Nu, šitien spēlē 4 cilvēki, kas ir bijuši NHL. Nu, Šveicē cita grupa, citi uzdevumi, ja tomēr Šveicē. Cita grupa kur? Ne, es domāju, Olimpiādē? Jā, Olimpiādē viņiem jau nav, teiksim, ķīniešiem kopā viņi nespēlē. Nu. Klausies, mēs vēl tā runājam par tiem pašiem ķīniešiem, jā. Tu teici, nu, vat, kuņu luņu uztaisīt. Nu, kaut kāda jēga bija no tā kuņu luņu, vai nebija? Nē, nu, viņi tagad spēlē ar tiem tie, kas ir. Cik tie, tur ir cilvēki? Nu, viss tā komanda arī ir. Viņš te arī spēlē? Jā, nu viņi tagad... Tā jau viņi tik bēdīgi nav. Nu nav, ja opā gols. Jā, nu tur vārdsāks arī. Jā, šitais. Es... Nu, kā tu nokomentēsi šādu golu? Nu, ja tev apkārt vārtiem ieved, nu skatīsimies. Aizsarg kļūdu, vārdsarg kļūdu. Nu, tu viņus apsīsimies, kur aizsargs bija. Ja nu aizvārds izbrauc ārā, un kaut kur jau bija jābūt arī... Aizsargam, laikam, tā, kas mums te notiek. Nu, metiens bija. Metiens atlikušā rīpa. Jā, nu, vārdsargs aizskavējās. Opasims centra, nu, reku, aizsargs aizgājas vārtiem. Un Pasies, aizķērās nūju viņam, redzi? Viņš bez nūju. Nu, tas ir nelaimes gadījums. Jā, tas ir nelaimes. Tas ir nelaimes gadījums. Paskaties. Aiz spēlētāji aizķērās aiz tā, un tas ir nelaimes bet, gadījums. Bet tas arī iemet, baigi smuki, bet. Ja godīgi sakot. Nē, nu čels lien visu uz vārtiem, reku rezultāts tas ir priekš uzbrucējiem. Tā ir viņa maize. Tu redzēji, ka Anaheim iesit to golu, to tādu uzmetienu, un tas no... Tu redzēji tādu to golu, kas bija, kurā, teiksim, pat, jā, ka pārmet pār vārtiem, un tas no gaisa iesit. Nē, to tur tā kā kerš tādu savu leksītu iekšā. Nē, nu tos nē ar to iemet. Nē, viņš jau tā te, viņš uzmet gaisā, apbrauc apkārt un no gaisa iesit. Jā, bet tur Kerčs taisīja savā laikā. Jā, bet cits to iemet, nevis viņš. Bet... Nu jā, nu Kerčs jau sen nespēlē, Krasenbergs uzbruk. Jā, tā kā, nu kaut kādu momentu ir, nav tā, ka nav. Tikai, kā tu saki, ir jāmet iekšā. Nē, nu jālien uz vārtiem ir, nu viss, jāmet vairāk metieni, jādara, reku Frebergs arī. Jaks. O, Jaks arī ir apakaļ, jā, nu. O, teiksim, runāju pa Jaku, jā, nu viņš nenormāli rezultatīvi Sočos spēlē, un viņam tas metiens ir ļoti spēcīgs, un viņš tā kā tas sevi ir tā kā atklājis, vai kā? Nē, nu viņš tāds... Kāpēc tu Rīgas Dinamo viņu nesavāc? Kā tu saprasti, nesavāc, viņš bija divu gadu apakaļ bija bēdē. Nē, sezonā. Nu, viņš jau pirms sezonas aizbrauc uz AHL. Viņš jau gribēja tomēr, kā ir, kā nav. Viņi visi grib tā vai tā aizcerties aiz Kanādas Amerikas līgām. Tas ir normāli tikai. Un pēc tam... Pēc tam tā kā norālās metē. Bet tu redzēji var arī? Nu, pēc tam viņam Soči izdarīja piedāvājumu. Pa lielo jau nu, tādas sarunas nemaz mums ar viņu nav bijis. Viņš bet viņš tā, nu teiksim, to algu, ko tur maksā Dinamo, ar varētu samaksāt, vai tomēr tur ir vēl lielāk? Mierīgi, es skaidrs. Es domāju, ka varbūt daļa naudas vai kā, bet nē, viņš jau, vispār ir atklājums pēc būtības. Viņš jau pa lielo, viņš divas sezonas apakaļ Rīgas Dinamo vairāk saņēma nekā tagad Sočos. Un pats, jā? Pats jau galvenais ir, ka viņš tagad Sočiem pieder, jā, un nu labi, es tur domāju, Soči kaut kur dos tur viņam 15 miljonus. 15-20 tajā apmērā, jo nu, es tur ar vadību viņu runāju, es saku, nu, ja kas mēs, tā mēs roku uz pulsi jau tur. Jā, tas nav nekas liels, jā. Ja kāds māk rēķināt pēc rubļiem. 200 tūkstoši. Jā, nu tas tāds. Tagad jau tās lielās summas arī ir Krievijā beigušās. Jā. Nu jā, brauc lejā tas jā, brauc. Nu, tirgus. Tagad jau tādi spēlētāji tur pa miljonu. Nu, tagad vispār tā diezgan tāds tirgus tāds ir pustukšs tā pa lielo. Nav spēlētāji? Tādu.
ar kuriem var tur baigot to uzdevumu taisīt, zini kā. Bet nav tā, ka tur tie spēlētāji ir pa maz, te līgā, kur no kā nu, ir tāpēc, ka maz kanādieši brauc agrāk, viņi ļoti daudz brauc no tām AHL līgām, tad AHL līgās viņi jau arī nav muļķi, viņi apmēram plus minus, ja tur pie mums te cenas paliek mazāks, viņi jau tās cenas var atkārtot mierīgi spēlētāji. Tur, ja. Zini, ka ir interesi, viņi ras mierīgi iedot, nu man bija, es tur gribēju vienu uzbrucēju. Vasarā mēs tur bijām pieskatījuši tāds dolsam līdzīgs, bet viņam iedev uzreiz, viņam vienkārši iebēra tur po 100 tūkstošu vairāk, un nu, viņš jā, palika mierīgi. Tās jau nav vairāk summas tādas, par ko būtu jāuztraucēt. Nu. Tā, nu, 0-1 pagaidām, es saprotu, kad... Reto Bēra vārdsargs, uz soliņas. Es domāju, šīs divas spēles, ko dod Latvijas izlasē kopumā? Cik te varētu atlasīties spēlētāji no šīs sastāvdaļas? Nu, tas Harim jāskatās. Nu, Haris bet tā, kas te var izšķirt? Nu, es domāju, viņam ir plus mīnus, Harim jau sastāvs ir galvā. Ir, jā. Un baigās izmaiņas tur nebūs vienīgais. Spēles ziņā, varbūt viņš grib pastīties to pašu Iļisejevu, to, nu, tos spēlētājs, kas nav redzēti. Jā. Kas viņam nav, nu, tā kā tādās ar tādiem normāliem pretiniekiem cīņā, jo viņus tikai to var redzēt. Tā, bez baigiem asumiem liekiem spēlēt, tāda, nu, īsti treniņa spēle, Reku Balinski tur, šur tur. Jā, nu, ar aizsargiem mums ir vispār problēmas, jā, tagad, ja kādreiz bija Ozoliņš, tur krastiņš divi, nu, tādi. Nu, tāds super līderi, tas šobrīd, nu, varbūt Rubīns vienīgais mums šodien ir tāds. Kas spēlē tajā, nu, jā, pārējie Rīgas Dinamo. Jā, viss aizsardzības līnija no Rīgas Dinamo, jā. Nu, Krikunovs arī ir aizsargs, tā kā tos viņš mīl 2 minūtes. Nē. Vai ledes slikts. Jā, nu, pagaidām tā diezgan pozicionāla spēle uz abām pusēm. Daugu viņš arī. Goli ielaidām tādu, kā tu saki, nelēmas gadījums. Nu. Tas dzīvīgs hukejs vispār. Nu? Nē, nu šveicieši šitā viņi, jā, tā kā vairāk, viņiem tāds... diezgan ātrs, ka viss uzreiz, redz, viss uz vārtiem. Jā, viss. Un no tādām viss pozicijām... rips vēl kārā no saniem un viss aiziet uz vārtiem. Uz rīt, jā. Nu, tā, nu, viņi tā kā ātrāk bišķiņi ir. Nu, tā kā, nu, tā kā izskatās. Tā arī izskatā. Bet pa Šveicis līgu vairāk, redz, tagad arī Daugaviņš aizbrauc tur spēlēt, viņš jau saka, nu tas līmenis kāds tur ir vispār organizācijas, nu tur nevar vispār. Nu, protams. Tur ir baigi augsts vispār. Viņi ir reāli, tur daudz spēlētāji, ar kuriem tur runā, piemēram, tur tāds Griņi iebijas gribēja, ja viņi iemanīt. Nu, viņš vienkārši, viņam tas nav interesanti. Nu, tur ir naudas ziņā viss kārtībā. A cik viņiem ir salīdzinot ar KHLK? Kā, tur ir tās vidējā alga? Nu, es tev pateikšu tā, ka... Tur jau ar visiem nodokļiem. Viņiem piedāvā uzreiz tīro frankos, un tas skatā kā dolāros. Es tev varu pateikt pa Umarku. Viņam bija 400. 400, jā. Eiro, jā? Jā, bet tur dzīves līmenis ir diezgan dārgs. Cik šeit? Cik šeit viņam bija? Jā. Vairāk pa miljonu. Nu, tad diva pusēs vairāk. Nu, protams. Nu, tad principā... Un dzīvošā Nufā, nu, tic man, viņi nav dārgāk nekā Šveicē. Nē, ar ģimeni aiziet. Nē, vispār nav dārgi. Aiziet ar tri, viņam trīs bērni, man tā liekas ir. Viņš ar ģimeni aiziet, tur pusdienas paēd, un tu reāli jūti, nu, ka tu Šveicē, nu... Bez biksēm var palīdēt. Nu, protams, tur no rīta, es atceros, ka viesnīcā kafija tur vēl trījiem uzsauc, un tu jau esi tā kā, zini, labas pusdienas. Šitien rēķini var, zini, pa dzīvokli samaksāt mierīgi. Nu, jā, es arī biju nu, jā, nu. Tas tomēr ir kaut kas cits. Jā. Nu jā, nu kādas algas tādas arī izmaksas, tad nu, parantējās. Tā jau naudas ziņā to, ko mēs tur Kasparam piedāvājām, ja viņš jau diezgan tālu tur no tās pašas cenas neaizgāja. Bet viņš teica, viņš grib kaut kā mierīgi. Viņš gribēja, jā, viņš dzīvot, es ar viņu runāju, es gribēju, lai man bērni vismaz padzīvo, nu, normālā tādā. Jā, bet tu zini, tā kā Krievijā, ka tu braukā uz tiem nu, Tīnām un Vladivostok. Nu, neviens jau nebraukā, nu, Vladivostok nav jau tā sūdīgākā pilsēta. Nu, nepa to iet, un te attālo. Protams. Tas ir tās zonas, tas tā nav vienkārši. Protams, un viens... Tu pats esi izbrauc tik... to lielo riņu. Jā, protams. Nu, pastāst man par to lielo riņu. Pa kuru lielo? Ķīna, Vladivostok, Khabarovsk, Irkutsk. Ķīnā, nu es, nu, nu es esmu četreiz tur bijis, divreiz Pekinā, nu, labi, divreiz bet, Šanhajā. Bet tu jau neesi spēlējis. Tu iedomājies, nu, bet es esmu spēlējis klāt bijis tur.
Nu, nu smagi, nu, protams, ka viegli nav. Nu, jā, pa to jau ir drūti, mēs šogad arī šogad mēs uz Habaru atlidojām. Es vispār, nu, es kamēr runāju aizmigu, zini, numurā. Nu, numurā atnāca aizmigu, zini, tu pamosties, tu vienkārši nespēlēt, mums ir kā treniņš, zini, tu tādā stāvoklī, man reāli tāpēc slikti bija. Tāpēc, ka Habaros, tu ņem tev Vladivostokos punktus? Nu, Habarā parasti jau ir, zini, tur, nu, tas ir diezgan liela tā trumpa kārts viņam, zini. Nu, es domāju, gan, nu, tas tak ir drausmīga starpība. Tu aizbrauc un spēlē šitādā veidā, jo tu, o, gandrīz iesit. Vītols malacis. Kurš gads viņš ir vispār? Cik viņam ir? 2001. 2001. Praktiski 21 gads, jā. 20 gadi, jā. Nu, jau visi karjeri priekšā. Vārdsargi jau zina arī. Bet, klausies, bet ne, pa vārdsargiem runājot, es skatos tā NHL arī. Nu, tik daudz krievu vārdsargi. Šausms. Kur jā. Viņi? Nu, kur? Nē, nu, tā iedomās, ir. No kur, tā ir tā. No kurienes viņi tik daudz tur aiz? Nu, viņi 6, 7 gadi, 8 apakaļ bija, viņi taču ieviesuši tos te likumus, tā agrāk bija, ka tu taču saproti, tā, ka Krievijā tos trakās naudas maksāja, ka hellā. Tad jau arī bija, ka, nu, viņiem vieglāk nopirkt gatavu tur kanādiet vārtos ielikt tiep somu. Un pēc tam viņi jau izdev šito likumu, ka tu nevari vairāk pa vienu ārzem vārdsargu, nu, Krievu klubā būt. Nu, un tas nostrādā? Nu, jā, nu, viņiem bet kur tik daudz sāk augt. Kur tik daudz talanta? Nu, vārdsargu baigi labējā. Nu, baigi labējā vārdsargu. Katrā... Un aug un aug, nu, tur domāju, tā kā federācijas prezidents pats ir vārdsargs, zin, kā visur tā skola, visāds boro, jo, jo, 0-2. Nē, man te jau vārdsargs. Nē, atlik šo ripu. Arī atlik šo ripu. Jaks tur blakām stāvēja. Atlic ripu. Nu, kaut kā ļoti viegli ielaižam, ja? Jā. Ko tas nozīmē? Ko tas nozīmē? Nav meistarības? Nē, nu, ko tu uzreiz nav pa meistarību? Mēs jau arī kaut ko tur priekšā, bet... Nav jau, saprot, nu, redz, viņi visi met, nu, tāpēc jau ir, kur, nu, pastīsimies vienreiz tā uz zilās līnijas. Ā, nu šeit. Ķēniņš zaudēja ripus zinās, nu. Nu, te veidojas tas moments. Reku, skaties, viss, op. Vai, kur ir aizsargi? Un iet uz vārtiem, reku, ripu. Atlec, nu, četri musē, reku, apsties. Ā, reku, tas izsit ārā ripu, uzbrucējis, reku. Jā, viņš pabikstīja ripu ārā. Un... Nu, tās ir saucās ātrās rokas, ja? Jā. Ser, viņi bija šādrāk viņus tā pētā. Jā, nu pagaidām baigi viegli. Jā, šveicieši tomēr bišķi aktīvāki ir. Nu, kaut kādu golu jāsit iekšā, ja beidzot. Jā, 0-2, vēl tikai 9 minūtes palikušas līdz, bet jau 0-2. Tā kā, nu, pa visām Dinamo lietām skatītāji mēs runāsim pēc pirmā puslaika. Pagaidām pasakosim līdz hokeju mūsu komandai un... Nu, tomēr, ja ir Mezļīkins vārtos un ja ir cits, tā tomēr ir starpība. Protams, bez šaubām. Gan aizsar, gan viss, tur viņš tomēr, kā teikt, pieseks to. Bez šaubām. Viņš jau var viņam klausies, viņam jau tā, nu, kā var pateikt, es nezinu, to, ko viņš ir pārdzīvojis šo vasaru, man liekas. Nu, nekurš katrs var pārdzīvot, ja tu varēji, nu, kā saka, pavisam cita situācija būtu tur, ja nebūtu, ja būtu noticis. Ne tā, kā notika, ja? Tad, tur, kā viņš saka, es jau nezinu, neviens jau nezinu tās trajektorijas, kur lidoja tā raķeta. Opa, šveicēts kļūdījās. Un iedomājies, un viņš visu to pārdzīvoja, un viņš jau līdz šim brīdim, nu kā saka, spēlē un labi spēlē, un uzvaras izcīna, vispār viņš tāds unikums. Viņš tur ir pirmā persona tāda, kā Lumbasā vispār. Tas ir labi, nē, tas nu, tikai priecā. Kā spēlētājs, kā malads, persona, viņš tāds. Mediju cilvēks ir jau sāk stāstīt, ka gols tagad gatavojās mēs tiekšām Aločiks. Nu, nē, nē, tas ir vispār, Čels, nu, es domāju, tas jau tāds unikāls, bet viņš nekārši, spēlētāji jau man nedos piespēlējis iemest. Tad apmēram no. Tāds joks labs, es nevarēju saprast, tas joks vai realitāte. Nu, cits kādreiz jau tajā... Zonīt kā bija. Kā, jā, zonīt. Kādreiz jau tajā, nu, līgā daudz vārdsargu mēs tiekšām. Mēs, ka pēdējā laikā... Mazur. Nu, tas no Hekstols pirmais tur no Filadelfijas atceros lidināja pār, tur viņš man tā liekas pārīt ielika. Pat vienā... Jā, jā, jā. Kadrs. Jā, nu mēs tā kā bišķi lēnāk izskatāmies, jā. Nu, par Džeriņu runājot, nu, ko tu saki,
Centri, nav jau centri, ja, kā tu Nē, nu ko, nu viņš spēlē tur Austrijas līgā un nepārāk bieži. Nu, nu tas līmenis ir tomēr zemāks. Nu, protams, es uzskatu, ka Austrijas līmenis nu, nav ļoti tāls no Šveices. Nu. Te jau tas, tāpēc tu uzreiz redzi te visu. Jā, nu var redzēt. Tu stipri pretnieki, tu uzreiz redzi tev visu savējos, kur tev vajag kaut ko piestrādā, kur tev vajag pielabot. Nu, es vispār tāda, nu, gatavošanās uz olimpiādi pabriesnieki. Es atceros, pēc es izlasu savā laikā mēnešiem gatavojos uz vienu turnīru. Šeit vienkārši sabrauks un laidīs. Jā, un griezīs. A kā te nozīm treneriem? Stratēģijā, ņuhā? Nu, vairāk tajā, ka es varu pateikt, pa Krievijas izlases nu, spēlētāji. Spēlētāji, piemēram, pie Ļokšžam, nu, viņš ir baigā, viņš kā čels ir forš, jā, un viņš kā autoritāte ir, viņš patīkams ir visās, nu, jomās, nu, viņš kā, viņam nav šitā pirkstu vicināšana, viņš ir, nu, normāls. Normāls. Okay, mēs līdz Žamamam nonāksim, bet interesants fakts ir tas, ka tur nedēļas vai divu nedēļu laikā četri treneri mainījās. Kas tur bija? Tu varbūt zini, kas tur notika iekšēnē. Kāpēc tāds bardaks bija? Pa priekšu paziņo. Vien treneri, pēc tam otru, trešo, Nabaga Oļegu tur iznes cauri. Ja? Nu, viņi jau cauri nenes. Nu, tā bija... Kas tas bija? Tas vairāk bija? Tā bija iniciatīva tāda tā kā no Romas Rotenberga. Vēl nevar aizmirst viņa, ja? Nē, nu kā, nu viņš bija to sporta bija, direktors, ja? Viņš jau pateica, ka būs tā. Pēc tam bija tur lielais tas salidojums, bija hokeja to speciālistu un treneru, un tad vienkārši sāka tos jautājumus celt ārā pa to olimpiādu. Un viņiem bija organizēta tur tā valde un no speciālistiem. Tas viss ļoti ātri mainā. Pats interesantākais... Nē, viņi Žamnov. Jā, jā, bet... Nē, no Žamnov vispār viņi pat nebija sarakstot. Jā, bet es saku, bet no kurienes parādījās Znaroks un pēc tam uzreiz vispār... Nē, no Znaroka izvēlējās Roma Rotenberga. Tomēr? Nu, protams. Tad viņi ir, tad beidzot, ir atpakaļ, jā? Nu, viņi sen ir atpakaļ. Viņi nemaz, nu, kā tev teikt? Nu, kā, nu, viņš jau te, tur jau bija diezgan nu... kopā. Nu... Sadzēra kopā, viss kārtībā? Nu, es jau nezinu, Znaroks taču nedzē. Ā, nu, a kā tev viņi tur atrada to kopā? Nu, atrada, redz kā. Nē, nu jau mēs sāk rakstīties, sāk sarakstīties. No vecā mīlestība atgriezās. Nu jā, un atgriezās. Tā viņam uz skajā iet ir atkā. Nu, tas nav izslēgts, es tev teikšu tā. Viņam, tu... es tev pateikšu, kā ir pa lielo. Oļgam ir divi piedāvājumi. Un es to zinu. Ka, protams, nu, nekas... Viņa trenera mēstrība jau... Nekas tāpat vienkārši nepaliks, jo vienīgais, kas tur to veco štābu, un pat es domāju, ja pats kā vienais Gagarin kaus, nevienies. Tur būs izmā. Šogad nevienies. Nu, tāpēc, ka... Tomēr tu taču saproti, ka Roma viņš grib vadīt. Viņš grib nu, būt... Jau ir, nu, ja jau viņš kamēr... tagad ir uz soliņu, znači, viņš būs. Viņam vajag vienkārši. Būs, ja. Tāpēc, ka... Apsties, cik viņš ātri mainīja spēlētāju gatavošanu. Zin kā, viņam agrāk bija, es tur zinu, viens speciālists, nu, normāls džek, kas viņam pateica, ilgi tu te gatavos to jaunat, kam tu viņu gatavot? Zin, tur ķipi, tu pērc tos jaunat, tu vinēt kaut ko taisies. Nu, un sākās, viņi nopirka to Lehtonen, viņi nopirka Kamaro, viņi Gusev nopirka, viņi nopirka šo tem. Skā, ja? Nu jā, jā, es to pa skā runāju. Viņi reāli jau pērk spēlētājs, kas ir gatavs dot rezultātu. Jā. Nu jā, viņiem tur bija, saprot, tāda komanda kā Rīgas Dinamo zaudē tur seši spēles pēc kārtas. Tur var visi, zin kā, nē, nu viņš mētā, viņam ir tie divi farmi, uz kuriem viņš mētā, reku Soči, tāpēc jau Soči arī atdzīvojušies. Tāpēc, ka tur ir citi. Nu tur visu laiku tev gatava produkcija. Jā, tev jaunie, viņi tā Nilzirgs kraida, nu. Un tev mierīgi tur vitizē un reku traumu mūsējiem kaut kam. Nu, vot, un šeit te... Ko es stāstīju? Tu man no tēmas nosa. Par skā un par... Nu, un viss, un sanāk, zin kā, nu viņiem... naudas viņiem ir daudz, ja? Kā viņi tur tajos grīdā grieztos, tur lien iekšā, nu tur pats velns zin tā, nu tas ir protams, ka... Viņiem nav nekādu griezt, ja? Nē, nu ir it kā nomināli, nu viņi kaut ko tur uzsēdina, zin kā, piemēram, viņi grib kaut ko ņemt citu, ja? Viņi ņem Stromvaldu tur, piemēram, ietirgo iekšā Minskai, lai Minska viņu paņem. Ja? Nu, cik skaidri, tur jau arī kā 2-3 ir skā spēlētā. Iekšā, kas tur?
Arī pēc tam uz Sočiem viņi uzkarināja. Viņi kāpēc nevarēja uzreiz iedot Jakam naudu? Zini kāpēc? Nē. Nu, tāpēc, ka viņi Helbergu uzkarināja. 70 miljonu uzkarināja, un tev viss. 70 miljonu miljonus dolāru tev uzkarina pleķoškā. Viņiem jau pa lielo tādam klubam kā Soči, ja, viņam budžets ir gandrīz divreiz lielāks nekā mums. Un tad izdomā viņa. Nē, nu kā, viņu viņam atdeva vienkārši ar līgumu gatavu uzkarināja, un tev vienkārši sanāk, ka Sočiem jāmaksā. Un tev algu budžets automātiski. Spēlē viņš pēc kā, ja? Spēlē viņš Sočos. Viņš viņiem nav interesants vairāk. Viņi taču paņēma Johansonu. Šausums vispār. Nu, šim KHL tā ir savu pasauli. Tā ir... Mēs pa Oļieku runājam tādu vairāk, tāpēc ka Latvijas skatītājiem ļoti interesē, ko darīs Oļieks. Un tomēr tā kā viņi tur mētāja no viena gala uz otru, tad viņš nu, bija jūnā. Mētā, nu, tagad viņš ir tā kā Zubova asistents. Nu, tā diezgan tāda bilde ir. Nu, vispār tur... Nu, labi, Žamnovs, viņš tiks galā ar Krievijas izlases? Protams. Tiks, ja? Es pat nešaubos. Nu, viņš ir tavs favorīts. O, jā, nu, labi, ka nepiespēlē neaizgā. Nu, te bija golam jābūt. Te Jaks bišķi pielē. Jaks otro fēleru nolaida. Jā, kaut kā mūsē izskatās ļoti nesavākt. Viņš baigi daudz kļūdus. Baigi, krievu valodā tas saucās sumburs. Jā, sumburs. Baigi daudz tādu. Jā, tur zonu bija ārā. Jā, tā kā, nu, tu paredzi, ka nākšajā sezonā Oļieks vadīs kādu super klubu, ja? Es pat, viņš bija tūlē, lai Kazaņu vadītu šo sezonu. Pat, ja? Jā. Nu, bet tur tie 5-6 klubi ir un Oļieks jau vitējā boimā, kā Krievs saka, ja? Nu, nav jau tie treneri arī vieni. Pazies, Nazārovs, mūsu draugs kopējais, uz Sočiem aizgāja, tur viņi sodīja par to, ka viņš tur mutu palaida. Kas tur bija? Nu, es nezinu, es ar viņu runāju te Rīgā, tā ka viņi mums apspēlēja. Nu, nepaprastīt par to panāri? Dē, es nebu, nu, bēdz, nu, ko tu bēdz? Nu, visiem interesē, nu, nu kāpēc viņš to izpļāva? Ko? Tāpēc viņš jau nemaz nezināja, kas tur bija. Pa lielo, viņš nu, nezināja vispār, kas tur bija. Tad visu, ja tur kaut kas bija, tad nu... Tad tu esi atbildējis jautājumu. Viņš mums nezināja, kas tur bija. Bet viņš tā kā jūtās vainīgs, vai ne? Dabēc. Andri Uhlega jūtās vainīgs izbēc. Ne, viņam bet viņš vispār... tikai mūsu naglās bija viņa teiciens. Es gribu, lai tu nokomentē. Kad, nu, komandus plači, vai tas komanda tur tā kā... Jā, viss pareizi, es tiekrīt. Zavienot divas lietas, grupenseks un kautiņš. Nu, un, ne grupenseks, bet tas ir normāli. Bet tam ir jābūt, bet tam ir jābūt. Nē, bet kā, kā tu... Tas bija agrāk. Nu, kā, tu ej uz plačuhu. Nu, uz plačuhu tas ir uz kopējo kodienu. Nu, labi, tas ir... Čaļi vācās. Kāpēc viņš pateic grupa vai seks? Kāpēc viņš nu, tāpēc, kā agrāk bija, ka pagalba zaģēja. Pagal zaļie, ja? Nu, protams, nu, kāpēc ne? Nu, tas tur viss kopā. Nu, tu atceries Krievu laikos. Nu, nē, nu, bet paklausies. Tas jau no turienes. Hokeja komanda ir liela. Nu, tu nāc. Man daudz jāpiegādā. Tu ej, bet reāli. Bet jāpiegādā tovars tagad. Nē, nu, pagaidi. Nu, davai atceriesimies vecajā laika. Tu atnāc nomināli uz restorānu Daugavu, uzklāja lielu galdu uz komandu, čeļi sāk bliest iekšā. Viņi izrunājās. Sāk skaisties pa hokeju. Kāpēc tu tur kropli nenostrādāji? Kāpēc tu tur iedod vietas otram taurē? Bet tas agrāk bija normāli. Es, nu, es zinu, es to pats esmu redzējis. Un pēc tam un pēc kopā tam viņi dzērt rūbrālības. Un pēc tam viņi uzlēdus viens pa otru sitās. Bet tas ir vienmēr palīdzējis. Jā, bet tas bija tā ir vecā laika. Skola. Nu, jā, nu, viņš bet arī... tas nav iespējams, ja? Nu, viņš jau arī Čeļabinskas produkts. Nu, jā, bandīts, no. Jā, pūs bandīts. Viņš jau arī Čeļabinskas produkts. Skaidrs, tā kā jautar. Nē, nu, Nazārovs tas ir... Nu, ja ir kodienas, ja ir, nu, būs arī sievietes, nu, protams, kas tā pat dzēšana. Tas skaidrs. Tagad tev var vīrieši uzzīmēties, zin kā, nu, bet agrāk jau tas nebija aktuāli. Kādreiz kaut ko darīja, bet neviens to nezināja. Nu, protams, un tagad tas viss tiek lielās pat ar to. Tagad. Nu, jā, nu. Ka tu esi tas, un ka tu esi šitas, un tā tālāk. Nu, labi, tas cits tās. Bet skaidrs, ejam no Nazāro prom un... Un, noraidījums, nu, mums vairākums, saka. Nu, kaut kas gols ir jā. Atskaties, mums otrais vairākums, jā. Šveicē nemaz nav, jā, vairākumi vēl bijuši. Nav bijuši, jā. Viņam nevajag 2-0, paties, mēs no zonas netiek. Apsies, viņi nelaiž. Nu. Nu. Nu, mums nav. Opa! Gols. Viņš varēja iemest gols, skaitītos? Gols. Jā, protams. Ja viņš pats iemet. Nu, bet ja pieskarās, nē. Daugavu, reku, Daugavu. Bija... Uz Daugavas vēl viens noraidījums. Nē, tas bija tas.
Nē, nu pagai, reku, Jaks atstāja no muguras piespēli, tuņās radīs. Un Daugava, vai nu viņš pa štangu trāpīja, ja? Pa štangu trāpīja. Saviem būtu gols, ka mēs taču šitādi gols. Bet mums, tas reāli var iemest savos vārtos. Da mums kā iemet savos, tā ar mums spēlēja, mēs UFA turnīrā bijām. Mēs paliekam trietā. Un skā šito te lielo zonā, un pat Kitku šitā devu, un pēdējais aizsargs garā, un viņa akurāt iegāja vārtos. Mēs 1-0 sākām vēst, bet viņi uzreiz divīt mums apakaļ iesiet. Ir 5-3, ir 5-4 reāli. Es šitā nebija redzējis, kad savos vārtos. Nu, es tādu esmu redzējis. Tur, principā, ja viņi savējo iesit, golu uzrakstīs uz to, kurš pēdējais pieskārās, ja ne, kurš tuvākais ir. Skatos, mājiņi tur bišķi pamainījušies sastāvā. Vairāk un pagaidu. Man vairāk, zin, kas interesē. Es visu laiku gaidīju tā, ka koļi sāks iespēlēt. Zin, kā reku Ķēniņš, Daugava. Jā. Ķēniņš, Daugava, Bukarts. Jā, kaut kāds jauns sastāvs. Nav. Ābols arī bija. Četri uzbrucēji? Nē, nu viņš jau visu laiku tā spēlē. Četri uzbrucēji? Nu, Jāks aizsardzībā Daugava, reku Daugava, Ķēniņš, Bukarts un Ābols. Un reku nevar ietiet dzīves. Man jau vairāk interesē, nu, Koļa. Nu, jā, skaidrs. Ka viņam, zin, ka Haris, nu, možu gribēs pārbaudīt, kā viņš vairāk, un, nu, kaut kā iespēlē. Viņam ir tāda Koļam bagāt čuik, jā, viņam. Viņš var iedot tādu nestandartu piespēlē. Viņš var iemest, atdot. Viktors Ignatjevs kā laviolets izpildās visu. Pielēzīt mati, visu sovidolā. Košļājumā gumiju, zinu, visu tā kā. Jā, nu, šveic, nu skaidrs, mums ir jāspēlē ar labākiem. Nu, ko, nu, apsties, ot te ir, ot tā, ka, nu, ka, ot Koļi nospēlēja, redzēji? Rekur verās. 96, jā. Ot skaties, redz? Viņš uz zilās nospēlēja labi, noturēja tā tripu. Skaties, atvērās. Un tas atgriežās uz otru pusi. Da viņš, nē, tas ir balīgi. O, jau, nu, labs moments bija. Es tev saku, nu, viņš ir atradums spēlēt vairāku. Bet tas ir labi, ka viņi izlika ārā tagad, liek ārā, nu, pārbaudīt. Ja? Nu, viņš tā kā otrajā vairāk. Viņš ir tomēr, bet nu, viņš jau viņi tā kā otrajā vairāk man. Nu, es, nē, nu, jā, nu, šitien jau... Principā no viņa. Jā, es esmu ievēros, ka NHL-ā šitos metu ģivi atkās viss. Gandrīz, viss. Koļi jau arī saldināja no saviem 11. Nu, ko Vārtsargs neko nevar izdarīt. Tagad tā ir meisterība. Ar šitām nojām tagad lidina tā, ka cits man. Rieku Balīņa. Nu, nav jāmēr. Nu, kā, nu, Vārtsargs sežās, nu. Viņš tā vai tā lupīja viņam cauri. Nu, ne sekundes bija. Puslaiks, nu, beidzās trešdien, tāpēc met. Tadies, redzi? Nu, kā viņi var iziet tur cauri? Nu, viņai nav, kur iziet līdz vārtiem. Jā, bet nu bija laiks. Nu, palaid reku tā tevi. Laiks bija, laiks. Nu, met bortā, reku garām viņam, rip izliks uz petā kārā. Arī varbūt, jā. Nu, reku, met tagad taču tā viss dara. Ja vienkārši pa zemi met, viņi tev iznāks ārā. Jā, nu ko, tad mēs esam 250 cilvēku skatās mūsu. Nu ko, varbūt pāriesim pie tādām aktuālākām lietām. Rīgas Dinamo, nu, es atceros, mēs ar tevim runājam, nu, par attiecībā par Zubovu. Zubovs atbrauc, pastrādāja, un man tomēr dīvaini viena lieta paliek, ka viņš pateica, nu, man labāk patīk Krievijas hokeja labā strādāt. Tas bija tāds, kas tas bija tāds? Tas bija tāds speciāli domāts? No gasiem bija jāsaka. Nē, nu, bet nekā ir īstenībā. Lai, Sergejs pats zin, kā bija īstenībā. Viņš tā kā negribēja te strādāt? Nu, kāpēc? Viņš šeien prasījās strādāt. Nu, a kur bija problēma? Kaut ko piedāvāja labāku? Protams. Problēma jau pirmā... Nu, kur tad viņam, kā tad viņi atlaida šeien tādā gadījumā? Nu, piedāvāja jau tā, ka viņš šeit sāka strādāt. Tikai tad, jā? Nu, protams. Tā kā, nu, a kas viņam izdevās pa šito laiku? Kā tu jau došiņ no malta skaties gan treniņus, gan spēles? Nē, nu kā, nu viņam pirmā kārtām speciālists jau viņš ir neslikts. Viņš labs speciālists un domāju... Ko viņš iemācīja te mūsējiem? Nu, ko iemācīja? Nu, pie viņa komanda spēlē. Jā, nu, un tas... nav jau tā sliktākā komanda mums novākt šogad. Un to viņš uzreiz pateica, ka viņš visiem teica, ka Rīgā ir nu, diezgan...
kā viņš saka, neplahāja kaloda sobrana, nu, kaloda tas kārts, normāli. Bet, nu, likās jau, ka Dinamo ir atdzīvojis, pat Savicka sāk lielīties jau oficiāli, ka viņam tā komanda patīk. Nu, mēs spēlējām, labs, nu, jā, nu, kā, nu, ja mēs 7. Vietā gājām. Nu, jā, un uzreiz vienā brīdī viss mainās. Nu, redz, kā sanāk. Man ja pašam nav skaidrojuma pašlaik, es uzdod to momentu. Ja viņš pats būtu palicis, viss būtu palicis, tā kā bija? Nu, tagad mēs varam ja tikai tomēr... minēt, bet es tev pateikšu, zin kā, pa lielo, varbūt nevajadzēja viņam, viņš jau tā kā gāja prom, es sapratu, ka viņš ieteica Valēriju atstāt pa, nu, pa treneru. Un tā kā mēs bišu laiku esam zaudējuši. Pazaudējuši, ja? Jā. Nu labi, okay, tā kā komanda pēc viņa aiziešanas tā kā nosēdās? Nu, nu es negribu teikt, viņa psiholoģiski jā vai Nu es domāju, psiholoģiski nosēdās. Psiholoģiski tas bija baigais trieciens, jo. Nu tu tomēr, sākās zaudējumi pēc kāds. Tomēr, ko, bet tā komanda bija, viņa arī, viņa ir ģērbtu baigi labā. Bija, jā. Viņa kāpēc bija, viņa arī tagad ir. Bet, saprot, tas baigais trieciens bija un uzreiz, es nezinu, kā būtu bijis, ja tur, piemēram, mēs tur Čeripā tā kā 0-1 degām, ja tur Červenīs to bulīti neiemet, iedeva, nu, mēs mazākumā aizmuka, Giņš aizmuka un bulīti nopelnījām, mēs būtu tur 1-1 nospēlējuši, mums būtu vinnējuši spēle, varbūt būtu viss savādā. A tā, zin kā, uznāca tās viņš pirms tā izbraukuma tā kā, pateica, nu, viņš, principā, viņš jau neko netā. Kā ko? Zubo. Kā treneri? Jā. Nu kā, nu viņš kā hokejs. Ne, viņš bija autoritāte. Nu, protams, bez šaubām. Ne, nu, interesanti, mēs... Nē, nu, bez šaubām, nu, cilvēks, cilvēkam svīters karājās nu, zāles slavā, nu, viņš kā hokejs. Turien, jā. Jā, viņš brauks nu, janvārī. Bez šaubām viņš bija, bet, nu, jā, nu, viņam tā kā... ir viņš saudabīgs, bet hokeja ziņā, jā, viņš ko viņš bet soliņu viņš tur. Kāds viņam skatījums uz to hokeju, man interesē? Nu, saudabīgais. Nu, šitās te... NHL vairāk? Jā, jā, jā. Viņš tomēr uz to spēlē. Tagad ir, vat, saudabīgs, tagad šitā te ir cita paules. Krievu hokejs ir beidzies, jā, tas krāsnēja mašīnē, jā. Jā, tas ir, jo, nu, šitās te, piemēram, tam pašam Žomnovam, jā, viņš arī jau, nu, tas ir pavisam bišķi savādāk. Šitās te... Kokainais, zin, hokejs, nu, nav vairāk arī tādu, nu, viss laukumu mazāk, viss savādāk, pati, paši treniņa tehnoloģija, viss ir savādāk. Ja, un viņš to visu ieveda jaunu, jo... Vai iepriekšē treneri to nebija tā, nē. Viņš principā ieveda Viņš principā ieveda visu jaunu. To, kas ir, tas ir, viņš ieveda to jaunu, vienīgais, ka, nu, sanāca kā sanāca, un... Fjodorovs arī tāpat visi tie pēc viena stila. Fjodorovs tomēr ar pārņemts. Fjodorovs bišķi... Es gribu paprasīt tur vienu lietu, ko viņš ievies, kas NHL-ā. Ā, ka viņš 4-3 vārds ar no... Malāc. Nē, bet NHL-ā zin kāds noteikums, ja? Ka tev to punktu noņem. Šitiņ jau arī. Arī ņem? Man bez šaubām. Ā, bet kaut kur bija rakstīts. Šitiņ jau arī. Ja man, tu... tā liekas, man tā liekas, ka viņš to pirmo reizi ievies. Tur zin kā bija, viņi spēlēja Maskavas Dinamo, es to spēlēju skatījos. 3 sekundes līdz pirmā puslaika beigām, kur Dašovs noņēma vārtsargu un atstāja 6 spēlētājs līdz pirmā puslaika beigām. Un pie nešķir? Pie kāda nešķir? Pirmais puslaiks vienkārši noņēma, jo ir pierādīts, ka 3 sekundēs to nevar iemest golu. Un viņš noņēma, un es redzēju tieši parādīju kameru, tā esi manējās domas. Un es redzēju, kā Feģi, nu, Sirogu norīja to baigo žabu, zini, ka kaut kāds ļoku Dašovs tev. Tie sāks, jā. Jā, un tieši tajā spēlē viņš pirmo reizi norāva to tur 4-3, jā. O, jā. Un pēc tam viņš otrreiz jau to uzlēja. Tā ir, jā. Jā, nu skaidrs tā kā. Bet principā, tu saka, tie NHL spēlētāji, kas ir Krievu spēlētāji, ir atbraukuši. Viņi jau strādā pēc NHL metodēm, jā? Jā, nu viņi jau mēs... Kur tā krastāja mašīna ir palikusi? Pie Romas. Roma viņi nekur nav metus. Jā, Rotenbergs, jā. Roma nekur nav metus. Viņš dzīvo pagātnē, jā? Nu, viņš dzīvo, viņš tic tajam visam. Un pie kā var pieskaitīt? Krikunov? Pie kādas sistēmas? Nu, vecā skola, nu ko? Vecā Čihanov skola? Nu, bez šaubā. Nu, tu jau ar viņu kopā, man liekas, nometnēs bijis, jā? Nē, nu es esmu vispār izaudzis viņu atsklātbūtnē. Viņš atsklātbūtnē, jūs esat tā kā, nu, viens otru labi zinat, jā? Bet, nu, teiksim, viņš jau var tur izgaist to ārprātu, to kandavs ārprātu. Bez šo. Un viņš tam tic, un tagad tam lēnām iet mūsē iet savu.
Jā, es nezinu. Nu... Viņš iet caur ņemagu, jā? Nē, nu viņš vienkārši, viņš saprat, ka, zin kā, viņš atnāca pirmajā treniņā, viņš nu, atbrauc, viņš saka, pirmā sap, nu, uzgājas ledus, viņš saka, komanda lido vispār, skrien. Viņš no ledus ras pār bortam, viņš saka, jomajo pirmo sapulcu, kā jūs esat aizmukuši līdz pēdējai vietai tādiem ātrumiem? Nu, reāli, nu, viss labi ir. Bet zin kā mums? Viss ir labi reāli līdz tam momentam, ka mēs nevaram golus iemest. Psiholoģija. Un tā, ka tu nevari iemest reāli, jā, tu jau it kā, nu, apsties, mēs ar viķēs tur, 39 metieni pa vārtiem, 2 goli. Un overtaimā pēc tam mēs 4-3 neko neizdaram, paliekam 3-4, 3-5 paliekam. Un pēc tam mums ieliek tur devītniekā. Bez izspēles, vienkārši čals ieskrien iekšā un ieliek tālajā devītniekā. Jā, bet tas, ka jūs tur skrējāt, tā kā traktas bija tā kā zubo panākums? Da, nē, komanda... nu komanda, nu viņi labi ir, baigais fiziskais darbs nu, ielicis. Nu, bet kāds ir ielicis to? Nu, sezonā. Mēs, nu, pa to mēs, iet runa. Mēs taču mainījām, nu mums viss treneru korpus tur, fiziskās sagatavotības treners jauns ir. Bija ielikts darbs, vienīgais sūdīgi bija, ka mums nebija draudzības spēja. Jo izlases gatavojās olimpiskajām turnīram, mums visa aizsardzība aizgāja, mums sanāca, mēs izbraucām divas spēles ar jokerītu spēlēt, mums bija, bet nu, arī bija savs plus no tā, mēs atklājām Ozolu. Mazais Patriks Ozols, viņš nokod vienkārši visas aizsargs 2001. Gadu. Viss mamčītus apēd un viss 2001. Gadu aizsargs. Tagad to Tumanovs tuvojās pie tās formas. Nu, pie Nu kā, Tumanovs, Smiglinieks. Saprot, pa lielo. Nu, ir no viss kaut kā, ir vienmēr savs labums, bet mēs reāli ar jokerīti, ja, kurš vispār pēc citas taktikas gatavojās, viņi vispār uz vieglumu, nu, tur viņi mums gāja cauri, tā kā... Nē, es atceros, cik tu optimistisks bija par to sastāvu komplektāciju un jā, par treneri, ja? Es arī esmu par to optimistisks. Nē, nē, un cik arī labi iesākāt, un zin, skatītāji, godīgi sakot, baigi vīlušies, ka tas viss manam viņš tā sabruk, jo... Jo varēja jau tādā... Diemžēl es reāli, es nekur citur to kļūdu, nu, nekur neredzu, es redzu reāli Sergeju aiziešanā. Nu jā, bet tad tas nozīmē, jūs ātrāk to nezināja? Nezinājat, ka viņš tā varētu? Nu, mēs, kā no Krievs saka, dagadavaļi. Dagadavaļis, bet tajā vajadzēja plānu B kaut kāds? Nu, bija tā kā plāns B, bet es to saku vēl vienies. Viņš aizējot ieteica atstāt ne to jā, plānu B. Jā, bet tu zini, kā ir. Tie, kas atstāja savus tos palīgas, tur nekad nekas nesanāk. Nu, tā arī sanāca šobrīd. Jā, jā, tur es zinu. Nu, pēc tam jau... Kāds, kas atstāja vecvagar, un ar ko tas viss beidzās? Nu, vod, redz, pēc tam sanāca tā, ka jau, nu, reāli mēs ciskai tā, ka zaudējām 2-3, ja, pie labas spēles. Tā, jā, jūs tam baigi labi spēlēt. 2-3 zaudējām. Nu, es pat sāku skatīties regulāru spēles. Nu, tas jau normāli. Nē, nē, nu, tad, nu, kad bija tie drausmīgie zaudējumi, nu, tad, nu, nevar pastīties. Nu, es sāku, es domāju, nu, kas tad te ir? Nē, nu, apsties, nu, arī šitais pats variants. Mēs spēlējam ar Omsku, ja, iemetam golu. Mums vispār, mēs spēlējam spēli, Omskai vispār nav variantu. Nu, nav momentu. Bak divu metienu, viens, divu mēs dagam, divu golu uz Lavuškaizē. Principā tā bija tāda pēdējā spēle, nu, kur ir pielikt punktu pēdējām domām pa Maconu. Jo, ja es tur vēl kaut kur slēpu, to visi zin, ka tur ir interesi pa viņu pēc tam jau. Labi, pa Krikuno ļoti daudz mūsu skatītāji prasa jautājumus. Vai viņš paliks nākošā sezonā? Nu, to es nevaru pateikt. Tā. Tu neesi tas līgums slēdzējis, ok? Ejam tā, jā. Un te vēl Haribo prasa, vai pensionārs Krikunovs šobrīd skaitās labs treners un spēj tik līdz mūsdienu hokejam? Nu, mēs jau atbildējam, ka viņš ir Čihanovs skolas. Nē, viņš roku tur uz pulsu. Bet kad vienmēr latviešiem nevajag tā Čihanov treneri? Vajadzētu tā kā. Nu, viņš, liekas, ka Krīvē... Viņš, es tev pateikšu, es tev teicu, jā, tas varbūt priekš skatītājiem, tā lai jūs saprastu. Piemēram, trīs dienas apakaļ mums bija valdes sēdi, jā, mēs tur runājām vienkārši savā starpā. Viņš patiešām, viņš tic viņam galvā ir, viņš latviešu šrēdz hokejā tā kā savā laikā Braļis Vasīļevs, Balderi. Es jau teicu, jā. Es saku, tu, jā, Hendel, es jau teicu, tu rūkti vilsiet. Diemžēl. Tie nav tie kadri. Jā, es saku, nu, tu tuņās bišķi pieliks, jā, viņi ir čaļi, viņi grib spēlēt. Bet viņš, saprot, viņš ir
Viņam pēdējais, ot viņš stāsta, ot es tikko tur no Maskavas Dinamo, es tur tos paņēmu, jā, nu, tur vesels gads nāca klāt, reku, tu tagad tur spēlē Rašēvskis, viss šitie, te, zin kā. Viņi, va, visi, viņi vienkārši ienāk, jo viņi vinē visu, viņi Krievī to sarau gabalos, viņi juniors vinē, pirms tam vinē augstāko līgu. Bet labi skola tur, jā. Jā, spēcīga skola. Un, protams, ka viņam liekas, ka tā nāk, nu, ka tagad... Ka tā arī baigā skola. Jā, nu, mot mēs paņēmām. Mums ledus, pusgadu nelēdz vienu ledā. Mums divas dienas, jā, iedeva riteņus. Nu, čaļi malači sitās, jā. Bet viņi nekad mūžā nav tādi. Vai viņi to vai nav redzējuši. Vai 5 gadus šitā strādāt, tad būtu ritens? Nu, tas jāliek iekšā, es uzskatu, ka tā vai tā tas jāliek. No cik gadiem tā vajadzētu viņiem šancēt Latvijas hokejā? Nu, es tev pateikšu. Nu, it kā ir Čels, jā, Forš, Veinbergs, jā. Mēs viņu ņemam pie, nu, viņš jau mums sāk zinēties, jā, mēnešu pusotru apakā. Pēc tam beigās sanāk. Nu, es nevaru Dincī spēlēt pie jums, tāpēc, ka es taisos uz Ameriku braukt mācīties. Viss. Beidzās viss. Ačels, Foršs, Lido, attieksme, vispār. Bet varbūt atbrauks no Amerikas un atnāks pie jums Nu, spēlēt. Kad būs tas? Kad viņš? Dievs dod, lai viņi brauc apkārt. Nu, jā, bet tur jau bļugeri viss ir, kas tur izgājuši, ir vajag skola. Tomēr labi, nu. Tur nav tā sliktākā skola. Tādī... Saprotu. Tur galvenais, ka tu redzi, tur inteliģents Čels, Foršs. Bet... Tā nav padoma laika, kad viss. Visi centās Rīgas Dinamo, un tu tā rinda bija tik gara, ja? lai tik tā sastāvā. Nē, nu tagad jau arī, nu, Čels ot uzspīt kaut kur 17. Gados. Nu, viņam taču viss šitie aplīpa apkārt uzreiz. Treneri uzlipina virsū savējos aģents, un viss viņam jau galvu sagriežās. Viņš kamēr, tos cipariņi, ja? Viņš kamēr aiziet līdz 19 gadiem, viņam jau, es tev pateikšu, es Saškņižavies runājis. Nu, viņi savā starpā runāt pirms tās nometnes, ja? Nu, viņi vot viņās brauks uz Kolumbusām. Uz Detroitām, saprot, un pēc tam realitāte, viņi atbrauc uz Krievijas turnīru, un viņi sāk reāli pa īsto tur lupīt. Un viss, un kino beidzās. Viss, pļonka, kaņiec, un viss. Nu, mēs esam par Latvijas hokeju problēmu jaunieši runājuši, ja? Bet, nu labi, atnāk Krikunovs, ja? Ko viņš domā te pamainīt? Nu, viņus nospiest uz zem ar... Nē, viņš Nē, nav. Es domāju, nu, treniņu metodi. Viņš grib viņiem ieviest to, lai viņi fiziski gaunais. Viņš uzreiz viņš izdarīja secinājumu. 7 spēles. Komandai ir kustība. Bet es pateikšu, ir... Sergejs sāk ieviest šito NHL ir šitā pa tukšo ledu taisīšanu. Šito tā bez pretestību. Un palīgi to tukšo ledu pārņēma no viņa. Es brīdināju. To pašu kuļbabu es teicu, klausē, pa tukšu ledu, tas viss ir filkina gramata. Saproti, ka tev nav pretinieku, pretestības. Tu vari to izdarīt tā tīri, lai tu pēc inerces varētu kaut ko izdarīt, bet ne visu laiku to darīt. Un pēc tam, reku, ir beigas. Tu, kad tu nospēlē mums uz doto momentu, es to varu pateikt. 6 spēles uz 0 nospēlēts un 10 ar 1 golu. Bet es skatījos, un tā rezultāta... 16 spēlēs, mēs vairāk pa vienu golu, nu, reāli, ko tu var vinnēt. Pat pie vienalga kādu vārdsargu, nu, reāli. Jā, tā un tagad, kā... tagad tāpēc ir, viņš grib, Krikunovs grib ielikt to fiziku iekšā, lai būtu, lai mēs varētu visu tās te visas divciņas svešā, lai viņi iet caur šito cīņu, caur fiziku. Jā, es domāju, varbūt... Pēc šitās te pauzes, tur pirmā spēle Minsk, mums var tāda akmeni iegriezties, bet es domāju, ka ar Viķeži un ar Kuņu Luņu un ar Avangardu komandai jāsāk kustēties. Kādu plānu šogad vēl ir? Nu, cīnīties pēc iespējas. Par katru punktu? Jā. Jā, nu, bet varbūt, nu, kā vispār tas Covid uz jums iespēja atstāja šo? Tu to pašlaik. Nē, es domāju vispār uz to spēlu un uz tiem skatītājiem un tā. Nu, protams, bez skatītājiem ir tā, kā maz tas nav tas. Tomēr tas skatīt arī vilu kārā. Nu, bez šaubām. Nu. Ir tīpaši tādam tā kā, nu, reku, mūsējais vantājumē nevar abuls netrāpīt. Tāds tā kā Gudu, viņš grib to šovu uztaisīt. Gaida, mēs jau gaidām to pirmo uzvaru. Guda grib to skatītājs, nu, viņam Guda šovu vajag uztaisīt. Jā, ot pa Maconu arī cilvēki daudz prasa, kas tur īsti
Es saprotu, nu, presē izskanēja pārdot, pēc tam kaut kas atnāca atpakaļ, kāds jauns vārdsargs. Nu, tas ir maiņas darījums. Tas ir deals, ja? Tas ir deals, maiņas darījums. Trades, no kur ieguvēji esam mēs? Nu, ot, viss. Nu, cilvēki prasa, nu, cik tad... Nu, cik es neteikšu, bet es tev... nu, es pateikšu, nu, tas ir viss skaļākais trades Rīgas Dinamo. Vēsturē. Nu, ne vēsturē, nu, bija liela. Ko tad labs ir? Nu, kas tev teica, ka viņš ir labs? Kas tev teica, ka viņš ir labs? Labs ir, kas pārdod, mēs, ja? Nu, teiksim, ja glāze pagaid, līdz saplīst, ja? Es tev izstāstīšu, kas no tā treida iegūt. Mēs ieguvām, mums samaksāja par to. Cik, nu, to mēs visi zinām, kad jā, samaksāja. Diezgan labi samaksāja. Otrs, Krikunovs gribēja Arsen Hismudinov spēlētā, kurš ir Monreālā un viņam ir tiesības automobilis tam piedāvā. Un automātiski vēl viens, nu mums, lai Gudačikam būtu backups, vēl viens ar Vītolu kopā, mēs paņemam vēl vienu vārdsargu. Tas viss no tās maiņas... Tas vārdsargs, tas ir labs vārdsargs? Normāls vārdsargs, 28. Zinu... gada. Viņš un tas uzbrudzēs, viņa ap 28. gada. Nu, viņi pastiprinās komandu? Nu, davai apstīsimies, kā viņi atbrauks. Nu, Gudačiks ir gatavs spēlēt. Saprot, Gud ir... Pa Maconu cīnījāmies līdz pēdējiem, es tev varu pateikt, ka vadība pateica, ot nospēlēsiet šās pēdējās trīs mājas spēles, tad lemsim. Ja mēs būtu, piemēram, vinnējuši Vitežu, ja trīs, nekas nenotika. Jā, es pateikšu, kā ir, nekas nenotika. Savits kungs pateica, ka nē, tad spēlējam, kā spēlējam. Ja? Tad jā. Tad domāsim, nu... Jā, tā kā... Automobilists, nu, kas viņi? Viņi pa lielo iesmērējās ar Kovaržu iekšā. Viņi iedeva viņam 90 miljonu līgumu, viņš nospēlēja vienu spēli un trauma aizgāja. Viņi pa 14, 12 miljonu izpirka un viss, viņam tā nauda brīva bija un viss. Mēs tagad arī redzam, nu, Latvijas hokeja tagad lielākā nelaime ir metiens. Jā, bez šaubām. Un te arī prasa U20, arī te viens no skatītājiem prasa par U20, arī... Attiecībā par to, ka tur, es tur to jautājumu izlasīšu, to ir tāds interesants jautājums. Jā. Jautājums Gundaram, kāpēc arī U20 čeļiem čempioni nevienam nav labs metiens? Kur problēma? Viņi jau domā, ka viņiem labi ir. Nē, nu viņi domā, jā, es domāju, jautājumu tev prasa tagad. Nu tā ir, es uzskatu, ka tomēr tā ir individuālā gatavošanās. Un, maz meti, jā? Nu jāiet, jāstrādā, jā, čeļ. Kisķevoj brasokā. Nu es tev teikšu, man vispār liekas, ka... Jāksveiku nokrīt, ka jaunatne, nu, pamastākā strādā. Es uzskatu, ka tomēr... Ka mums tomēr, vecāk strādā. Jā, vecāk. Un strādā, vecāk viņu strādā tik, cik uzskat pa vajadzību. Tomēr, nu, šitā te kaut vai tagad ņemot šitos te grūtos uzdevums, visus, ko dod, jā, piemēram, Krikunovs nav izbrīnīts, ka sotnieks mēja... Nu, viss vecā paudze, ja? Karsums vispār viņam patīk. Krikunovs. Nu, Karsums... Karsums vispār, viņš tās riteņas, viņš staip, viņam tas ir vispār nošpildēts. Veselība vēl tur? Jā. Nu, viņam vienkārši tas trauma, viņam pēdējā maiņā, mēs ar Jokerīti pēdējo spēle Rīgā, kas spēlējām, viņam pēdējā maiņā iešķēls hodu ar vantājiem ar iedzinu par šeit stepas līdzi trāpīgi. Nu, trāpīgi pa kāju tur viņam. Oi, tas ir iebīgs variants. Nu, jā, pēdējā maiņā vēl, zin, tā kā jau spēle gandrīz beidzā. Tāds bišķi nelaimes putnes, vienkār. Nu labi, tu teiksim, ok, tagad jūs esat nu, paņēmuši divus jaunus spēlētājus. Nu kāda vispār Rīgas Dinamo viss prasa? Nu kāda, reka, viens uz vienu iet, divi momenti divi, un gols nav, ja? Kādi vispār plāni? Es saprotu, ka tev patīk šis darbs, nu ka tu tur esi klāt un tu redzi un skaties, ja? Kā tu redzi to nākotni? Nu, ja ne, ja nu, tu varētu kaut ko vēl pamainīt pats? Vairāk jau tu tagad neko nepamainīsi, ja, šitajā sezonā vienkārši. Ne, es runāju kaut vai plus 3 gadi, nu, runāsim tā. Tu saproti, katru gadu, kas notiek. Jūs vācat sastāvu, nu, viss gaidi. Un pēdējās laikā, nu, nesanāk ar to sastāvu. Nu, šogad sanāca. Un atkal kaut kādi ķibeli. Un tā vai tā, jā, ķibeli sanāk. Un ķibeli, nu, un es saku, uz nevarētu es, kad vienreiz... Es tev pateikšu, mēs ar Edgaru, jā, mēs paši šokā esam. Nu, tāpēc, ka, nu, pieredz, pa lielo, pieredz, tu var, kam tu var, nu, tu iedomājies, mums Kanādas izlases spēlē, divi aizsargi no mūsu komandas, Somijas izlases šodien spēlē, divi, Karelainen Stivols Somijas izlases spēlē.
Nē, nu sastāvs ir savāks labs. Šinkaruks pirmais rauns, Purievu pirmais rauns. Šitais Tereku mazais Larito, ja, arī ar ritiņiem tik mierīgi garā. Nu, mazs tehnisks deturitārs spēlēs. Nu, sastāvs. Nu, Lukašs Radils vispār es uzskatu, ka nu, viņš ir īsts. Nu, viņš tos tur Rudiks Červenis. Nu, normāli. Viņiem leģenu. Visiem ir līgumu uz vienu gadu? Jā. Tas nozīmē, ka viņi nākošu gadu ir brīvi aģenti. Nu... Un pazudīs no jums? Nepazudīs. Tad kontrolē situāciju? Es domāju, ka nepazudīs. Viņiem ļoti patīk Rīgā. Nu, reāli patīk. Piemēram, ar Adili es runāju. Jā, un Lukas saka, man te baigi patīk. Es tādā komandā... Jā, jautājums... Es tādā komandā neesmu, nu... Šogad tāda laba komanda atmosfēra, jā? Jā. Treneris bija... Mums tas bija... Tā, varbūt mēs... pēc krika no viss skries prom? Nu, pašlaik neskries, bet tā diezgan smīgņo, bet mēs ar Edgaru tā, ka veidojām, mums ģērtuvi bija primārais. Savākt ģērtuvi, lai... Tāpēc, ka bija grūti, es ot ar čaļiem sapulcē pēdējā runāju, saku čaļi. Nu, tur bija mazliet aizcierās algas, es saku, bija kaut kādas problēmas ar sezonas sākumā, ja? Bet jūs tam gājāt cauri, jūs vinējāt spēles, tagad jums viss notiek, viss laikā, viss, un, ne, es un nav, punktu, no nav. Pieredzes. Mums, kad pusgadu, nu kaut kā trīs mēneši nemaksāja visi testi, nu, ne, kā sāk maksāt. Jā, viss beidzās, es saku, tas ir paradoks, es to nekad neaizmirsīšu, vienreiz bija. Tā ir realitāte, nevis jā. Paradoks. Tā ir realitāte tāda, kur ir latvieši, es nezinu, okei. Okay. Nē, nu viss ir, zin kā. Man nevar ir apnicis, kad, nu, teiksim, tiek kritizēs tas pats Dinamo, nu, kad vot, tur šitā. Nu, gribas jau kaut kādu rezultātu, zin? Nu, gribas, ka uzvar aiziet uz hoķi, tur pakaifot kādam pa guri, tur iedod un tā. Nu, zin kā, nē, nu, vismaz kaut kā, nu, tas pēdējā laikā ir pazudis, nu, tad tu pats saproti, kāpēc tas ir bijis, ja, tad tur visādi eksperimenti notika ar treneriem, ar to. Nu, šogad, man liekas, pirmo reizi jūs tā diezgan, pēc ilgāka laikā, diezgan profesionāli, tu treneris, jā, spēlētāji. Esam. Vārtsargs, pasties, jūs pārdevāt vēl sazinu, pa kādu nav, deku štanga bija. Jā, un, bet redz, viņi met pa štangām, mēs metam. Mēs vispār nemetam. Mēs metam. Sāksim, ar to tā ir tāpat problēma. Un, nu, pa lielo, vat, ņem, ja? Vat, kur ir bombardieri Latvijā, Zīļuks? 2 minūtes, nu, to ir redzams. Vat, pirmais vairākums. Šitā nav jau pa lielo bombardieri vispār. Kā tā, nu, apsties, nu, cik spēlētāji ir iemetuši tā kā Elisejos 11 goli? Ot, no Elisejos 11 goli, kas tie ir tādi? Kas tie pa goliem bija? Tie bija tādi, nu... Nē, nu, viņam viss tā pat lielākā tā barība nāca tā kā dzīve pat. Es pateikšu tev, kā ir, Valdi, ot, mēs sastāvu, ja, pirms sezonas vācām. Ot, tā, ka bija, ot, mums bija, ot, viņš uz manekens, ja, sastāvu. Mēs nevienu spēli neesam tādā sastāvā nospēlēt. Nevien. Jo ir kāds ārā ir, ja? Visu laiku kāds traumē. Bet tā vienmēr ir vispār. Bet nu, tā arī nelaimes kaut kāds. Jo vod, viņš kā bija, un visu laiku bah, spēle beidzās, zin kā, čaļi zem rīpām guļās. To tas mums te bija... Jāguļās ir. Mums nevar, te bija burtiski 2-3 nedēļas apakaļ, mums bija 11 spēlētāji traumē. Nu jā, nu mēs redzam, ka... Nu... Un pats trakākais bija, lai gan tas nospēlēja kaut kur tādu lomu, tā ka mums centri izgāzās, mums šitam Červenī iegrūda mugurām, tā ka mēs Gorki apspēlējām, Niži Nogrodu apspēlējām 2-1. Viņi mugurā iegrūda, Červenīs izlidoja mums arī tā kā Koļi kaut kur vairāk pa mēnesi ar to svandzeņu satricinājumu. Pēc tam Koļi izkrīt, jā, uz pusotru nedēļu, bet tā ka Červenīs izkrīt, Lauri iespēlēja vidū. Laurim patika tajā vidū, un viņiem baigi labais trīnieks sanāca. Nu jā, redz, jāeksperimentē var. Un, bet... un Lukašam Radilēm viņiem baigi ar Koļu patīk spēlēt, jo viņam, viņš saka, viņš ir foršs. Jo saprot, viņš to spēli, viņš saka, viņš var iemest, viņš var atdot. A Lukašs ir, saprot, apsties, kādu viņš darba apjomu, viņš to saizsargs aiz sevim stāv. Viņš ir liels. Viņš zin tāds liels kolhoznieks, zin tāds liels laipns kolhoznieks, zin tāds. Forši čals, zin. Bet pa Iļisēju vairāk, nu, ot, kas ir tas, nu, teiksim, kur, nu, kā var iemest, tie tur nevar iemest pa 1-2 vārdus komandā, viņš iemet 11. Nu, viņam ir, ot, viņam instikts ir, ot, tas te viņš lādē, ot, šitajā tuvajā devītniekā, viņam viss goli te tuvajā devītniekā šitien te liek, nu. Nu, reku, mēs otro spēli lādē no šejienes tur, nu, bet goli kā nav, tā nav, un reku, Ovečkins tā lādē, zin kā. No viens Panarins lādē, no turienes arī trāpa, saprot.
Nu, tas ir cilvēki, ar to saprot, ka tā ir viņa maize, viņa to strādā. Tas tāpat kā hoslīgs tur no tā, tā punkta. Nu, ar to jāstrādā. Tā ir akal tas pats, nu, zin kā. Viņiem jau liekas viss tā kā multifilma uzliec, un man to viņa sanāks. Par čukstu gribas dažas vārdas. Kā te... ar luhu man patīk. Fos. Ir labs, jā? Jā. Augs vēl, jā? Nu, bez šaubām. Bez šaubām. Kas viņam pietrūkst tāds priekš tāda liela meistara? Da viss viņam būs, nu. Pieredze, čels, ja? Pieredze spēles, nu, čels, līmenis, viņam pa lielo, nu, pirmā sezona tāda, tādā līmenī. Viņš jau tur visu braukāja, kaut kādu laimu meklē visur, ja. Nu, pabeidz skolu, ja, nu, tā, ka tomēr, nu, adaptēties ir grūti, tomēr. Nu, tu saki, viņš varētu izvērsties par labu aizsargu, ja? Nu, viņš jau veidojās par labu aizsargu. Nu, jā, nu, pagaidām ir tāds, nu, kā saka, trešās nu, tas, maiņas, ja. Tas ir labi, nu, jauns čels. Aug, jauns čels, mums par to jāpriecājās. Reku, mums tagad spēlē, reku, augu jauns šķels, mums ir zīle, mums ir ozola. Jauna, jaunā paudze, es domāju, es ceru, ka principā baigais potenciāls ir Tumano. Liels. Nu, o, tas liels, man vārds Tumano. Raksturs, raksturs foršs, čels foršs, nu reāli. Es... Viņš jau šogad kaut kur parādīsies? Nē, nu viņš ir tāds, viņš ar mums ir, viņš bija viss. Bet nekādu spēli varētu parādīties? Es domāju, bez šaubām. Ko Krikunovs saka? Viņš pa viņu, viņš no viņa arī kaifo. O, nu tad jau ir labi. Jā, tā kā jāgaida, kad viņš parādīs. Bet ko tagad, teiksim, tāds, nu, es domāju, manuprāt, zin, kaut kādā brīdī tāda, kā Krikunovi vajadzīgi. Nu, skaties, rasit kā moments, ras mētienas. Nu jā, diezgan vienkārši priekš vārdsargu. Bet, nu, man liekas, ka tagad tieši vajadzīgs tāds stingrs treners, jā. Nu, tāpēc bet Pēterim jau kas bija? Tāpēc... Viņš jau bija stingrs, bet viņš neelastīgs. Krikunovs ir elastīgs? Viņš normāls. Pēterim bija tas, ka viņš varēja, nu, iznest. Viņam nevajadzēja sastāvā, tas būtībā. Da, nē, nu, viņam nevajadzēja sastāvā, nu, nevar jau... Viņš jau vārds gan sastāvā, tu jau nevar spēlētājiem kā cūkām izturēt. Arī taip, jā. Nu, ko tu, tu vismaz kontrolē, ko tu runā. Nu, visi pieauguši cilvēki, labi. Man tur lido dažreiz, zini, man tas humors, manējā izjūta ir tāda diezgan uz zini, es saprotu, ka daži cilvēki viņi jau to... Ne, viņi var nesaprast. Man, man visi ir pieraduši pie viņas, jā, bet, piemēram, šitie krievu treneri, jā, nu, viņi no sākuma reāli šokā, viņi domā, ka tas viss pa nopietno, nu, ka es viņus tur raustu, zini, pārsēju. Bet tā, nu, man jau tas ir normāli, es jau neaizniknu, zini to. Nē, nu, skaidrs tur jāsaprot. Padomu savienībā, zinu, visu Pēterim jau viņš jau saprot, nu kā saka, nu pielikt vārds. Viņš aizskar, ja? Nu viņš reāli, nu tur, da tu tur tāds, tāds, zinu, tur bez maz tev, tur sāks ģimenes saknes, zinu, tik urbinā. Tik traki, ja? Nu jā, nu, tāpēc jau, nu, pa lielo, zinu, kā saka, speciālists, nu šitais, šitāds treneru darbs ir beidzies, zinu, priekš tādiem, tas tā kā viņš, zinu. Man vēl uzdod jautājumu par Bērziņu. Spēlē Dinamo 180 spēles, 13 punktu, vai tiešām vietā ielika kādu jauno? Bet tās viņš tās... jau nav vec. Es jau arī gaidu, kad viņš atvērsies. Nu, a, ko tam mēs, kādu jauno mēs? Nu, reku Švanenbergs ir. Reku arī, ot moments, ja? Jā. Ot reku Džeri, ja? Nu, ot tādu pašu tā kā iemēt, iemēt mums Šveici. Tas ir tikai Džeri neiemēt. Ot ir viss starpība. Un tāpēc mums nulu deg. Ot ir viss. Var jau, protams, Bērziņu vietā ielikt, bet nav jau to centrālo. Nu, tā ir Švanenbergs it kā ir. Bet, nu, viņš ir jau otro sezonu. Nu, cerams, ka atdzīvos. Mums jau tas ir spiežā, kaut kas jau. Vairāk, ā, nē. Nav vairākumā, bet, ja. Ā, nu, otrais puslaiks pareiz tālais soliņš. Tāpēc jau spiež nedod tiem mainīties. Jā, un tie ir noguruši? Nu, reku Bērziņš, reku tev, reku atdev. Reku Bērziņš akal atvēries. Tu viņu golu vēl iestīs, skaties. Ras. O, gol. Tā! Es viņš teicu, o tev Bērziņš lūdzu. Paldies, draugi! Paldies, ka Bērziņš jau vajag mainīt. Klausies, varbūt vēl... Nāk, es ieteiktu vēl kādu pakritizēt, lai mēs varētu ar Gunderu aprunāt, un tad viņš iemet golu. Mēs visi priecētos. Jā. Ļoti labi. Ok, kāpēc Dinamo, nu jā, tur tā un tā, te tev nodod sveicienu no pionieru, viņš sapratīs. No kā? No skleros, no pionieru. Tev ir kāds čoms pionieris? Labi, skleros tev ir piemetusies viss. Ok, tas, nu labs gols bija, ot šitā jāmet, šitāds gols ir jāmet, pasties.
Caur diviem izšaut, caur diviem šveiciešiem. Nu, ja tu izšaut, tad ir vārti, ja? Jā. Vārtsaks nevar redzēt. Jā, nu ko, nu, diezgan interesanti, jau 2-1 nav. No reku atdzīvosies, reku vēl. O, ka neapstrādāja ripa, jā, kaut kā. Džeriņš tas bija, Nu, mēs gaidām golu no Eļļas Eju, kas tur vairāk? Nē, tas arī Bērziņš, tieši... vēl vienreiz Bērziņš. Šveicieši nav tā kā nospadušies, tas ir sēžu zonā iekšā. Pagaidām otrais puslaiks, tāds, otrā trešdaļa tad interesanti. Nu, tad nav, nu, kā saka, vismaz līdzīgi. Cerams, ka viņi nav iemidzināti tā Šveica. Nu, nezinu, nezinu. Nu, tomēr mēs to pirmo golu ielaidām tādu diezgan dīvaini. Redz, viss uz vārtiem, viss rips. Jā, viņi met tādu, nu tādus. Viss uzlaiž uz vārtiem, apsties. Reku akal, viss uz vārtiem aiziet. Un gaida, ka kāds pieliks. Nu, viss uz vārtiem aiziet. Nu, bet tā ir zin, tā taktika. Ot viņi iztaip, tā ir tā kā jā. Taktika, ja? Ot viņi izvadā, zin kā, iztaip viņus un viss iet uz vārtiem. Skaidra bilde. Nu, redz, mums sabiedrība pa hokejai nu tā kā sadalīšos vairākās frontēs. Viena fronte, redz, tad tāds Rihards raksta, Rihards, tu neesi, ja? KHL iznīcina Latvijas hokeju. Viens, nē, pagaidu. Un otrs ir, ot, vajag tagad Latvijas čempionāti. Nu, skaidrs, ka nē, nu KHL tomēr šitie latviešu čaļi, nu, spēlē augstākā līmenī, ja? Nu, KHL, nu, un par to maksā krievi. Cik Latvijas čempionātā daudz saņem, jā. Nu, cik Latvijas čempionātā saņem? 300-500 eiro? Tas ir pusamatieru čempionāts, nu, ko jūs beidzat? Nē, nu, nav jau alternatīvas, visiem jau nepatīk, zin, daudziem jau nepatīk, piemēram, nu, kā var pateikt, kad, nu, tā... ka tā nauda ir un nav rezultāti. Dažiem nepatīk, ka tā nauda ir un klāt netiek. Ot, kur tas ir, saprot, ot, kur ir. Tā galvenā no, tā... problēma ir, ka zina, ka nepiedalās tur. Ko jā. Viņš tur iznīcina? Kā tu viņš var iznīcināt? Reku, Bērziņš, kur viņš spēlēt? Varbūt Čehijas čempionātā, varbūt. Nu jā, tur arī var spēlēt vismāk. Bet mums tur Latvijas hokejas tur daudz spēlē. Nu, protams, ka daudz spēlē. Nā, tomēr kur... paši jau tie Čehi, viņi tā vai tā meklēs. Viņi spēlēs, labāk paliks KHL, Zviedrijā un Šveicē. Bet Čehijā jā, Čehijā, tāpēc, ka Čehi saka, no Čehijas, no Čehijas čempionāta tikt izlasē, principā nereāli. Nu, uz viņiem bišķi savādāk skatāt. Nu, Jāgars tāpēc, spēlē 50 gados. Nu, labi, Jāgars tur viņš jau nespēlē, dažreiz uzspēlē, bet tas vairāk, lai tā komanda, nu, nabadzībā, nu, Klausies, kā tu nokomentēt Rodrigo labo startu Zviedrijā, viņš tur kapteins ir un mērķi. Cilvēks ir, viņš tur ir pieradis. Kā tu redzi viņu progresu? Bet viņš jau piedzim tur, viņš ir nu, jā, Zviedrijā jā, dzīvoja, kad teica. Bet viņš tagad tieši šitā sezonā. Nu, viņš tur dzīvo, viņš jūtās sev normāli, viņam pagājušā sezona ar labi. Es to saku, nu, viņš ir ekstra klases, viņš ir top centrālais uzbrucējs Latvijas. Viņš un Bļūgers. Nu, Gegensons ar Bļūgers, viņš, nu, ja viņi ir ierindā, nu, Latvijas izlasē ir centri. Ja viņi nav, tad nav, nu. Opa, no. Reku, op. Nu, savērš. Nu, labi, ka tā ir. No. Nu, ko, 1-2, nav slikti 5 minūtes līdz beigām ar kapeikām. 1-2, nu, tī ir labs hokejs tagad ir, ja? Goviņš, ko tu teiki? Bez šaubām. Es jau zinu tavu kritiku, bet nu kādu es arī paslavēju. Nav man kritikas, es neko, es maz nekritikoju. Nu kas man ko kritikot? Klausies, te tas jau viss nāk. Nu. Vai Dinamo algas 4. Maiņā ir zem 1000 eiro? Nu nav tur tādu. Kur tie cilvēki ņem tādu informāciju? Nu kā, nu... Kurbadā esot Jānim pie 4000. Kādam Jānim? Nu nezinu, kaut kādam kokajam. Tā... Šitam te sprūktam? Jā, nu droši vien, es nezinu. Sprūktam koki, trīs. Ā, koki Jānim. Koki Jānim, trīs viņam bija. Trīs, jā. Nu, nu tad Dinamo štuk... vairāk maksā, neuztrauc. Koki Jānim. Koki Jānim, nu jā. Es, ne, es domāju, kas tas pūzvārdi. Kur tas tā uzvārds, tā ir Jānis, es sprūkts. Jā, nu te jau saka, jums vajadzēja kaut kādu gaišreidu, kas tās problēmas Dinamo risina. Kad... Da, nu, nu problēmas ir, nu, nu kā, nu tā ir, nu, protams, ka vēlns viņi zina, nu,
gaišredzes, tumsredzes, nu, ir sanācis tā kā sanācis. Nu, nav rezultātu, un, protams, ka tu būsi, ka tu sanāks, ka tu esi malējis, saprot, un, un visus tev dirsīs, zin, ka tu vod atkal nav rezultātu, bet reāli, viņš bija, spēle bija, un viss tas kaut kur pazuda, saprot, un lielākā problēma, ko es tagad redzu, ka mums sezonas sākumā bija spēcīgs vairāk. Kas bija, tas bija, tas bija tā, ka Karado spēlēja mums. Mums bija labs viņš uz zilās līnijas, nu, viņš bija galvenais, un viņš un Cibuļa bija, pēc tam viņš aizbrauca ar to savu muļķīgu ārstēšanos, un, to, un reāli, nu, mēs katrā spēlē, mums jau bija 3-4, mēs gājām 6. Vietā līgā, un no tā momenta, tā, ka viņš aizgāja Sirjoka prom, Zubovs, mēs vienā spēlē, ot, ja noņem spēle ar Maskavas Dinamo, kur mēs vinnējām 4-1, mēs 3 gols vairākumā iestām. Viss, ko mēs esam iemetuši, kas man nāk atmiņā, Tivoli iemet Vičizam otro golu un 5-3 mēs Kazaņā Giņš mēja iesit. Viss. Nu, vēl tur varbūt 2-3. Nu, kā tu bez vairākuma tagad vinēts? Vai, ko mēs ar Ņiži Nogorodu spēlējām? Nu, mums ir 4 vairākumi, mēs viņu nevaram realizēt. Jā, nu. A tie ieliek mums 3 vairākums. Viss. Viss problēma. Tas, protams, nekas, ka tur... Viņiem pirmais tas piecinieks leģionāru plus Žeferos, viņi reāli, viņiem uz visiem 265 miljonu algas. Jā, tā kā... Gandrīz visu mūs būdu. Bet, labs uzbrukums, ātri, komanda ātri spēlē. Nu, tagad es skatos tā bišķiņ. Tas hokejs tāds izlīdzinājis, nav vairāk tik liels pārsvars sākumā, varbūt. Tu pa Šveici, ja domā, Latvijas izlase, ka Latvija atdzīvojas. Nē, nu, ka Latvijas izlase vismaz... Nu, bez šaubām, tāpēc, ka iemet golu un bez šaubām tie... Jā, nu, kaut kādi... Mums ir 3 vairākumi bijuši, zin kā, un tas jau arī, ka tu aizsargājies. Jo aizsargāties vienmēr ir sūdīgāk nekā tā, ka tu uzbrūti. Labi. Opa, redzēja, ka laiš pa zemīti, zin kā tādu uzlē. Nav maz noraidījumi, vispār diezgan tādu dinamisku spēli. Opa. Oi, kur Vācāks izračīja. Te ir labi izračīja. Te jau bija cilvēki arī rakstīja, ka kur tādu Vācāku ņēmuši, kā vienmēr, zin kā, kriti mūs tā. Tas ir mūsējais, ir no Rīgas Dinamo. Jā, nedrīkst kritizēt, vai ne? Nedrīkst, lūdzu, nekritizējiet citādi. Guņš būs dusmīgs, nenāks pie manas ciemos vairāk. Nē, ko, reku, lūsiņ darbs, reku, tikai 2 gols ielēdzis, ir tos netīšām. Klausies, tev labi ideja pateica, vai Rīgas Dinamo būtu pareizāk pieturēties pie viena trenera ilgāku laiku? Bez šaubām un pie sastāvu. Un pie sastāvu. Bez šaubām. Tas arī dot rezultāts. Jā. Jo šitā mainīja katreiz no nulis jāsaka. Reku ir rezultāts Severstaļa. 3 gadus. Principā plus mīnus viens un tas pats sastāvs treneris, viņi visi zina, ko viņi dara. Un rezultāts ir? Un rezultāts ir bez šaubām, ka tev 19 spēles. Viņiem jau arī, viņiem pa lielo, nu, pa lielo viņi jau arī ar naudām tur nosnesu. Protams, ka viņi var vairāk maksāt nekā mums nomināli. Viņi jau to razins... Vai, ko labs moments! Oi! Un Razins to interviju arī pateica ienēst tur savā Instagram. Viņš saka, nu nomināli mazāks algas ir nekā mums ir tikai nomināli Rīgas Dinamo. Nu, visi jau zina. Nu jā, bet tu zini, te jau ir pareizi, tu saki, citiem ir tur tie mazie tūkstoši, tur liela nozīme nejama. Viņi labāk dzīvo Rīgā un spēlē nekā kaut kādā Nu nav ir, tā, saproti. Kaut kādā Ņižņi kāds kā dzīvo. Kad tu hokejisti? Jā. Jā, bet šaubam. Labāk Rīgā dzīvot, es tomēr, nu labi, tagad... Nē, jā. Nu labi, dzīvot, es tev pateikšu tā, piemēram, tā, ka to latviešiem runā, jā, nu, protams, bez šaubām, ir budžets, kurā mums ir jātiek iekšā, saprot, nu, naudas ir tik, cik viņas ir, un tur var murgot, nemurgot, zin kā, tas jau tāpat arī, tur, piemēram, mēs jau arī šogad, tur, piemēram, nu, tādu Vanstrēmu, ja mēs laužam līgumu, tur paliek pie... Nu, a kā jūs tos līgumus tās lēzat, ka jūs varētu laust, jūs jau pirms tam ieliekat punktu? Nē, bet ir jau punktā. Viņi ir... Ja kaut kas ne... Un kā viņi paraksta, tad citi parasti jau... Nē, nu kā, nu viņiem ir aģents. Neparakstāts līgumus. Tur runā, nu, tad ko viņš saņem, tur skatoties kādā laikā, tur tā kompensācija, tu vai no aģentiem, bet to runā, un tā nauda, kas paliek pāri.
Nu, tu uz to var kaut ko piezīt, zin kā sezonas laikā jau tu ņem principā paņem spēlētāju jau, nu, kur tu, piemēram, pirms sezonas vispār viņš jau neparakstīsies nemaz braukt, zin kā. Ne, pa to es stāstu, ka tu parakti tādu līgumu, ka tev var atbrīvot. Kā, piemēram, vai es tev pateikšu, nu, kā mēs varētu to pašu Gudečeku parakstīt? Nu, es tev pateikšu, jau pagājušo gadu bija 45 miljonus par tā kā līgumu. 45 miljonus, davai paskaitīsim, 7 bija ko, šitais te eiro kurs bija. 7. Nu. Vēl, es gribēju paprasīt, KHL, kā ir ar klubiem ar finansiālā situāciju? Ir kāda, kas grimst vai daudz nav, stabili? Nav, šogad stabili visiem. Nu, lielie klubi, viņiem vispār nav problēma. Nu, tas ir skaidrs. Vītols Malāts reka izručī. Jā, iet runa par tiem klubiem, nu, tā vidējā ranga klubiem. Nu, vidējā ranga, nu, parasti jau problēmas Viķizēra, bet cik es dzirdēju, nu, pašlaik tur viss tās problēmas risina. Atkal netrāpīja par ripa, bet, nu, 2 minūtes iedos. Bet jā. Tur varēja trāpīt par ripu un tu kā... Pašlaik jau viss tās problēmas risinās, nu, nav nevienam tādas baigās. Nu, kā bija, te vienu brīdi bija kaut kāda tur Amūra, es atceros. Tas bija pagājušajā gadā. Jā, jā, bet tagad viss ir tā daudz maz, jā. Kas notiek ar tur jau arī... luņu? Tur viss kārtībā, jā. Nu, skatītāji tāpat nenāk. Bet viņi jau spēlē mičišos, tur nāk, tur kaut kādi ķīnieši nāk. Jā, bet viņi uz Pekinu negrib braukt, jā. Nu, viņi jau nelaiž iekšā tajā nu, ķīnā. Jā, tur es, tie es domāju, ka tur viss tas būs atkarīgs. Nākošs gad būs viņi, jeb nebūs, tas būs atkarīgs. Ķīnieši paši gribēs, nu, spēlēt, jeb ne. Jā, jā, tur jau, es domāju, pēc olimpiādas diez vai viņi spēlēs. Savu mērķi būs izpildījuši, vismaz, zin kā. Nu, ja būs tāda, tā kā... Vismaz, cik, kur viņi labāk varēja uztrenēties, ka KHL-ā piedomāja. Nu, bez šaubām. Tur nu, nevar tā uztrenēt pie tam, tur kaut kādi ķīnieši uzvārdu darīja. Man ir interesants tāds jautājums, par Adilu interesējās Baris, Baumas vai patiesi? Baumas. Sapratāt? Baumas, Guņš teica, ka nē, tāds nu, es tev, nu, Baumas nav, es tev varu pateikt, pa viņu interesējās ne tikai Baris. Es tev pateikšu. Kas ir Baris, jā, salīdzinās? Baris, tas ir tā ir tīrākā Bauma, ja viņi interesētos, viņi man nezinā, interesējās pa viņu divu citu klubu, jo viņi jau saprot, interesē, pa daudziem interesējās. Viena lieta ir, pirmkārt, mēs atdot viņam, viņš mums līderis, viņš mums ir pirmās maiņas, viņš ir līderis komandas, un otrs, ko nozīmē interesējās? Nē, nu, interesējās reku pa Maconu, samaksāja naudu un reku ņemat un interesēja tevi. Un tagad paši tie, ka tur ar viņu galā, nu. Ot viņš vien tādu spēlē tā kā Romsks avangardu nospēlēs un viss interesē. Man tāds retorisks tev jautājums, jā. Pilnīgi nebūt. Nu, piemēram, ko te Helmi, o viens uz vienu, ja? Op, malāc svītos. Tas aizskaja ripai garām, viņa mazākumā, ja. Pasies kādu momentu. Ko es gribēju teikt? Nu, tāds Helmuts, ko viņš varētu izdarīt, Balders un Sauta, šobrīd? Es nezinu. No ko tu varētu tādu basketbolā? Nē, nē, es runāju par to, par to slidošanas. Es tādu neesmu. Nē, nu viņš dehne. Es tādu hokeju nebija redzējis. Arī tagad es neesmu redzējis. Nu, nav tādu hokeju. Tādu vispār nav. Es tāpēc saku, tas stils, tas slidošanas. Es tev pateikšu, tas nav stils. Es tev pateikšu, tas nav stils. Tas ir ļoti sāk krist ārā. Nu, visi tehniskie hokejis, tā pa lielo, visi ir NHL. Nu, nav vairāk. Nu, kur tu tādu var tā kā McDavid, zin, tā kā dabūt, tādu? Jā. Nu, jā, nu, bez šaubām, un viņi paliek mazāk un mazāk, saprot. Un te jau ir vēl tās, zin, ka... Bet, nu, viņam tas līmenis bija baigs vispār. Nu, protams, bez šaubām. Tās rokas, bet cik tās tur daudz, atras... Bet cik tur darba ielikt? Nu, tas arī, bet es... Viņa, zin, kā, jaunatni jau redz to televizoru. Kā viņš slido? Es te kaut kad pastījos vecos video, kā viņš slido tā, tak neviens neslido. McDavid, es varbūt redzēju kaut kā. Nu, tas tā, vispār ir. Nē, nē, es tikai saku, nu, tas stils, tas... Nu, tas tāds... Jākas iegrīt, jākārt. Tādu nevar, nu, tādu, kā var pateikt, nevar... Reku Jančik, jā, kāpēc. Opa! No, jākas kārt. Te principā... Šodien visu laiku krīt iekšā. Jā, vakar arī. Nu, pasies, nekādu caurumu neatstāja tur baigot, tam bija jāmet. Zin kā, aizsargi ir, aizsargi jau, principā, hokeja cilvēka aizsargi, zin pēc kā skatās. Nu? Ka tu viņu neredz. Nu, ka nav kļūdus. Tas skaitās ka labs kļūdus, ja? Jā, nē, nu, tu neredz aizsargu, jā, jā, jā. Tas nu, ir tā kā, tas tā kā neredz arī Šauska, zin kā, Jaks jau skatās, o, reku iemet atdev. Jā, bet nu, tas ko, ir nu, viņš, kļūdus. Viņam, principā, visos golos viņš bija vakar, nu, iemet vakar, no cik golos viņš bija uz lauku. Nu. Tu jau skatās to plus-mīnus zīmi, tas jau... Nu, labi, tur plus-mīnus zīmi, zin kā, mīnusā jau neiet gols, ka tu mazāk mājas uz lauku.
Man vēl tāds jautājums, es zinu par labēlu, kāpēc Roberts Bukarts no Dinamo Rīga? Nu, viņam bija izteikts piedāvājums. Mēs to momentu, nu, mums nebija tādas naudas viņam, ko maksāt, bija bišķi zemāk. Viņš teica, ka man ir Vitkovicē uz 2 gadu līgums. Viss skaidrs, jā. Viņš saka, nu, ja ir līgums, nu, neviens taču neturēs. Tad atbild man uz jautājumu, ko Latvijas hokejam ir devus Rīgas Dinamo sistēmu? Ja ko viņi ir slikti devus? Nē, nu... Nu, ko viņi devus? Nu, piemēram, visu, nu, visu... mēs noņem tos gadus no 2008. Nu, noņem, nu, apsties, no cik izlasē. Viss spēlētāji caur Rīgas Dinamo gandrīz izgājuši. Nu, ņem, ko Ābols Bukarts tas pats. Nu, viņi taču ir spēlējuši Rīgas Dinamo sistēmu. Dārziņš. Jāks, Dārziņš. Indreši. Viss izgājuši caur Rīgas Dinamo, ko viņi devus? Reku, šo stēlu izlases spēlētāji. Nē, tie cilvēki, kas te uzdod jautājumus. Nē, nu, reku, tev atbildi. Tavs Rikards brālis. Viņam, nu, nu bišķi, viņi nesaprot vienu lietu. Lai tu sagatavotu sportisti, ir jāspēlē augstu līmeņu komandā. Cilvēks vienkārši, nē, nu, palielot, nu, Induls, ja mēs būtu viņu paņēmuši. Tur rast, kaut kas iemet, tur insight, zini, iekšā, ot, Indulim tur čip alga tikai 14 miljoni. Nu, nav viņam 14 miljoni. Kāpēc viņš tajā viķezādu, viņam nesanāca? Nu, tāpēc, ka viņš nopirka biļetes pātri. Oi. Tāpēc, ka biļetes pātri nopirka, viņi zaudēja Vladivostokai spēli, ja, un, nu, tur konflikts sanāca ar vadību. Viņi tur ir tā, tur gāja. Bet viņš tur sākumā labi iesāka? Nē, nu, iesāka, nu, un tur bija tā, ka, principā, mēs gaidījām, ka Viķis viņu pirks ārā. Nu, ka viņi viņam samaksās, izmetīs, jā. Ka viņi pārpalika un pusi izmaksās, un mēs būtu viņu savākuši. Nu, bet viņam tur labi ietagad tajā. Nu, kā, nu, viņi vienkārši, viņi uzreiz admirālim vajadzēja līst iekšā grīdā, viņam vajadzēja. Un viņi iedeva to uzreiz visu publiku. Bet viņš tiek pie spēlēšanas. Viķis, nu, kā, nu, tāds sportiskā viedokļa viņš visu jā, viņš tikai ieguvēs. Un viņš nav, līders. Viņš neko naudas ziņā nezaudē, vienīgais, ka mēs viņu neieguvām. Un tu visi. Mm-hmm. Viņam bija pārpalikums 17 miljonu rubļu. Jā, bet redz, mums nebija tik daudz cilvēks brīvus. Nesaprot, ka Rīgas Dinamo tikai augšējā virsotnē. Redz, mums, jums jau nav tā piramīda, ja, visas grupas. Ja. Tad, pa to jau atbild vecāk. Latvijas hokejas kopumā. Nu, un šobrīd vecāk. Ja. Jo nav sistēmas. Nē, nu kāpēc kādā? Latvijas ot, jauniešu hokejas sistēma? Nu, kādreiz bija sistēma? Padomu laikā. Jā, padomu laikā. Nu, kāda bija sistēma un kāda... Nē, nu kā, nu, PSRS laikā valsts deva naudu. Nu, jā, bet kā tas hokejs attīstījās? Bija sports skolas, ja? Jā. Bija, pēc tam tu gājies... Dinamo, Latvijas bērs, Rasms. Bija viss tur. A tagad? A tagad? Tagad katrs kā grib, ja? Nu, tu paņem, organizē pirāti, tur nepirāti, uztaisi sev to grupu, tu ieliet savu dēlu pa trenerātie dzuzīt, viņš tur maizgājis, tur nomācījies. Tajā licencē, nu, re, kur tev produkcija, da, kur tur pēc tam ģībonī krīt. Tak, pa, kas par to ir atbildīgs? Hokeja federācija? Nē, tas, ka nu, nav... Nu, ko es tur metāšu akmeņus? Nu, es tas, nezinu, ka tev akmeņus jāmetā. Es saku, nu, tas, ka nav, nu, tā ir... A kā Krievijā pie katra kluba ir, ja? Bez šaubā. Tad pie Rīga, a kāpēc vēl... pie Rīgas Dinamo nav tāda sistēma? Tāpēc, ka, nu kā, mums tikai ir... Reti. Nav daudz naudas, ja? Nu, tāds klubs izmaksā miljonu. Bet sezonai MHL. Bet būtu pareizi, paklausies, būtu pareizi. Būtu pareizi, ja mums ja valsts dod, jā. Tieši tiem jauniešiem. Jā, jā. Un kuri varētu braukt un jā, attīstīt. Jā, finansēt to tur un labi, negribat uz Krieviju braukt, labi, atbraucat tāpēc, pa Eiropas. Tāpēc, ka Dinamo ir Savickis un, zinām, attiecības Savickim ar Latvijas valsti, jā, kopumā. Mēs, nē, nu, es tā saprotu, no, tur jau tā problēma vairāk vai mazāk. Bet principā, jo nu, Savickis taču nav Latvijas hokeja problēma, ticiet man. Nē, nav. Iet runa par to, bet skaties. Tur jau ir baigi atbilstoši laba līmeņa spēles. Tas VHL, MHL. Bez šauba. Tur jau ir tos čaļus, ir kur, kā krievs, tas kā taķi. Tas tāpat kā agrāk. Kā vot izaug? No kurienes izaug? Tas pats Miķels Redliks, Lauris. Labi, viņi tur, kaut kur viņus tur nodraftē, bet viņi reāli Baltkrievijā bija blakām. Dārgs foršs čempionāts. Tāds pats kā Krievijas čempionāts. Pēc līmeņa uz turienu Krievu brauc naudu, viņi pelnīja tur naudu. Vairāk te, toreiz Latvijā pat tādu naudu, ja Saulietis pelnīja Groņā 140 tūkstoši tajā laikā, es pirmo reizi, kad dzirdēju, es neticēju mūžā, ka tādu naudu viņš jau pelnīja. Jā, Baltkrievija vienbrīd baigi. Tāds tā kā, un viņi no turienes mierīgi mūsēja pēc tam sāka braukt, zin kā. Tu vēl Indrašs pat ar tur bija, vai kas tur bija? Nē, nu Indrašs pa jaunu bija vēl. Nē, Dārziņš bija, Miķels bija, Aleks Širokovs bija, nu daudz tur bija.
Viņi reāli tur pelnīja, nu, un saprot, no turienes jau tev ielikt tajā pašā Krievu līgā, nu, tā nav problēma. A pēc tam šeit veidojās Rīgas Dinamo un viss mierīgi ienāca, un tev gatavu konfekti iznāca. 22, 23, 24, 25 pats vecums. Viss jau iespēlē. Nu, klausies, tu tur esi tagad bišķi iekšā, vai jūs par to nerunājat, ka tādu jāveido būt? Runājam visu laiku. Ok, kas Kā ir tā? Vajadzīgs? Nauda, kas vajadzīgs? Nu, labi. Naudas ir tik bet, cik nu, tā jums nav lobby, kas to kārto, pēc būtības. Jūs tik lamājat visus pēc kārtas. Ko nu, mēs lamājam? Nu, politiski. Nu, Ulmanis jums tak ir tur politisks darbinieks kādreiz bijis. Nu, es saprotu, viņš tagad uz ratiņkrēsli ir. Ka viņš nevar kārtot līdz. Nā, ko tu viņš lēma? Viņš neko nevar. Nē, nu es domāju, nu bija kaut kāds tur konflikts. Da labi, tā. Nu beidz. Nu, nu bet, nu es domāju, vajadzētu tādu lietu nolabēt priekš Latvijas hokeja. Nu, tur arī Kalvītis var izdarīt pēc būtības. Nu, tā ir Latvijas hokeja, nu, tā ir Latvijas hokeja, kā var pateikt, nu nākotni. Ja tāda skola izveido pie Rīgas Dinamo, kur var dabūt pa velti ar Krievijas komandām spēlēt. Nu, tas ir tas pats, do, ja mēs spēlēt ar Lietuvu basketbolā visu laiku, Krievi, nu, vai nu mēs savā sulā te mīcamies. Nu, es domāju, nu bet redz, nu, visi taču apmierina tas, ka savā sulā vārā. Nu, a kas, kam jāuzņemās atbildība? Nezinu, nu, kam tas ir vajadzīgi? Nu, Latvijas hokeja. Nu, tak lūdzu, lai uzņemā. Nu, nu, labi, bet, nu, okay, bet, nu, es domāju, ka tu jau varēsi ļoti labi... Kā var pateikt, nu, erudīts cilvēks, kas saprot... Saprot, es uzskatu tā, un nekad nemainīsies, jā, labi, mēs varam, protams, pēc iespējas vairāk tos latviešu hokejus pieslēgt, bet no, vajadzīgi jau, ir ārzemnieki, bet ir vajadzīgi ārzemnieki, nē, ja runa, lai konferences būtu. Nē, nu, lielajā jums ir, nu, es nevarat pa pēdējām vietām ar latviešiem sisties, nu, tur jau bet tajā otrajā, trešajā līmenī, nu, tajā otrajā, trešajā līmenī, nu, tur viņi var izskrieties, cik vajag. Tur jau tā lieta, bet otram, trešam līmenim tu nevienam neesi interesanti. Zin kā, otrā, trešā maiņa, jā, viņi var rekuti, ja tu... Nu jā, var bet tur jau tie Valderi varbūt var izlikt nākotnē. Tikai tā. Nākotnē. Tikai tā. Nu, kad jauns, piemēram, tas Iļiseju tur ieliec, jā. Jaun... Un cilvēks izsities, viņš reāli līders ir. Es to pateikšu vairāk. Nākošo sezonu viņš nospēlēs šitādā līmenī, vēl 15, viņam šogad jau bija gatavi viņu pirkt. Nauda tikai mazdēļ. Viņam Krievu uzvārds ir nav problēmas. Da, priekš un te Krievu uzvārds. Neviens nedos tev nekādu pasu. Es tak jokoju. Viņš ir iespēlēts Latvijas izlases. Es tak smējos. Nē, es domāju tādā, vai tā nav tās limits ar tiem ārzemniekiem Krievijā. Nu, es tev varu pateikt, Soči viņi gribēja. Jau, tikā 11 jā. Vārds iemet. Un viņš, jau es... Viņi gribēja tā, ka viņš 9 iemet, jo viņš viņiem tieši 2 iemet. Cik vienkārši, iemet divus un... Nē, nu viņš viņiem iemet Rīgā, mēs apspēlējām, viņš iemet pirmo. Un 2-2 tur nospēlējām, 2 ieliku. Un viņu visi, davai, es saku, ko jūs... Nu, tur nauda, tur vispār smieklīgi. Klausies, vai tāds interesants jautājums, kāds komentārs ir pat tam bija? No mans puses? Jā, no tavs puses. Nu, malads, nu strādā, viss kādzīgi. A kā, viņam tur bija problēmas pārvākties, viņš pārvācās beidzot, jā? Nu, aizmūk, jā. Kā, tur viņa, viņš, nē, nu, tur kā saka, iebraukt nevarēs? Nu, arī. Protams, ka nevarē. Būs nepatikšanas, es tā domāju. Tiešām aizbēga? Nu, tur ir viņi tāds. Viņi nelaid prom? Nu, tie no, kazaki vēl lielāk, kazaki, tie ir vēl lielāki, kazaki, nīpstangs nekā, jā, nekā nu, Krievi, jā? Nu, tur ir tas komandas, tas arī ārkā tas saimnieks, un viņš ir bišķi ciet. Bišķi tāds iekāries 90. Gados. Tāds. Un nevarēja viņi nekādīgi pievērt? Nu, āmur galvu, jā, tāds ir. Boksers, man tā liekas. Nu, tajā, viņš, tajā vedzīt tam bīvēm dabūs pa gurķi. Nu, labi, ka visi zina, kas labi beidzās, es dzirdēju, ka viņi it kā to Sašku Makrītski ir paņēmuši jūnes treneri. Nu, tagad viņa vietā vismaz treners ir. Nu, labi, zin kā, vienmēr var savā vietā atrast. Man te prasa tādi jautājumi, varbūt jāsāk pirms hokeja ar daislidošanu? Nu, kā Helmuts to darīja. Nu, beidz, un tas PSRS laika, nu, tad toreiz slidu nebija apsies, kāds slidus tev. Apsies, tāds slidus tu ievelc, viņas paši tev aizvedīs. Man jau tās jaunās tehnoli apsies, tagad dzelušas maini. Tagrāk viņas klāt, ka, nu, beidz, nu, kāda daislidošana. Tagad jau ir, tagad taču apsies, es tur skatos, tur bērnu grupās, tur meitenes daislidošana apmāca, nu. Visādi jau tos vecākus man. Vasiļonaks stāstīja, kā viņi pie mīnus 40 vai 30 no, bez šaubā, Sibīrijā no... spēlējuši atklātā laukumā. Nu, tā kā es arī armijā dienai 2 gadus spēlēju Baltkrievijas čempionātu, arī atklātajā. Mīnus 30, 40. Nu, bija arī mīnus 30. Es arī zinu, ka es spēlēju kaut kādā otrā līgā, arī padomu laikā, nu, kaut kur amatieru čempionātā. Un bija Mežaparkā laukums, arī bija mīnus 25-30, es pēc tam saslimu. Nu jā, tu pa štangu trapa arī, zini, tev divās pusēs. Jā, un kā es nosalu tā, kad, nu, slidās jau nosals, tu jau neko nevar izvēlēt. Kā var spēlēt šitā?
Varētu. Man pietika vienreiz. Nē, nu spēlē, nu agrāk, nu ko. Kad Hisam un Ģinos būs Rīgā? Piekdien, ap sestdien. Jo piekdien, tā kā viņš būs drīz ar komandu kopā. Viņš jā. Spēlēs, es domāju. 22. Tošiņi spēlēs. Nē, man te tādu prasi, nu, ja piemēram, tāds pats Savickas nebūs vairāk Rīgas Dinamo. Rīgas Dinamo būs? Tas labs jautājums tāds. Nē, vai uz viņu personību izturās, principā, tas hokejs? Ja viņš negribētu, tas Rīgas Dinamo nebūtu. Tā ja ir? Viņš negribētu, lai Dinamo ir? Nē, nu, tad viņš ir tā persona, dēļ kā ir Dinamo. Vai tomēr es arī domāju, bez viņa varētu būt? Nu, es domāju, ka viņš arī ir viena no personām. Viena no tām, kas to skaidrs labi. Kas var pieslēgt tos sponsors. Te viens saka, ko darīs ar Matisonu iegūtiem 380 tūkstošiem? Ar kādu Matisonu? Ar iegūtiem naudu dolāriem. Viens jau te zina. Dolāriem? Ir. Jā. Dolāriem? Jā. Mēs dolāros nedomājam. Tā kā viens atstās nākamā gada budžetā vai ko? Neš, viņš nezina. Viņš muļķojās. Jā. Vai kāds papildinājums ir gaidāms Dinamo līdz deadline'am 27. Nu, reku, tad būs Hisam un Ģinos. Citē divi, jā? Ja? Principā, un tas no... Nu, un vietējie, ja būs tikai vietējie visi. Ai. Ok, jautājums, kad būs... Tā jau baigi daudz prasa. Bet ko var teikt? Teikt, Pauli Kreitsbergs. Pauls Kreitsbergs saka... Bet ko tad var teikt par resurošanas treneru Agru, kas vēl pāris gadus atpakaļ trenēja Bļugeru un Rīgas Dinamo palīdzēja? Nē, nu es jau nesaku. Nu, nu man... bet tad lūdzu, pasakāt labu vārdu par resurošanu. Tu tik, es saku, tad pāris bija gadu fakts? Apakaļ Bļugeru toču viņi nu, neapmācīja. Nē, jau kaut kādu. Nu bija trenēja? Nē, nu kā, nu Bļugers ir, lai jūs saprast, kur ir Ilisejo talants, viņa Bļugeru trietā kūdu, viņš un Bļugers, viņi bija trīnieki. Tikai tas čels aizbrauc prom. Tikai Bļugers ir tagad Pitsburgā, Jelisejos 11 iemetis, Akūda ar 3 piespēlēm ir Rīgas Dinamo. Reku, vot ir pēdējie produkti, kas te vēl kaut kur ir. Kūdien nemaldos AHL kaus izcīnī, Kalder kaus. Jā, un labāko spēlētāju dabu. Kur viņa talants palika? Nu, reku, Rīgas Dinamo. Tā kā vai nestrādā pietiekam? Nē, nu kā, nu viņi ņēma līdz, viņi tā kā tam bija, jūs ņēma līdz, nu šogad. Mēs jau piedāvājām vēl vienreiz paprovēt. Nu, viņš savu pārbaudas līgumu, nu, vairāk spēlētā. Nu, tas tur ir, nu, ja tu, Kalder, iedomājies, tu esi tādā līmenī, nu, AHL nu, nav vai līga vispār, ja godīgs AHL. Ne, jau AHL-ā viņš dabūja to Kalder. A, tad viņš dabūja junioru tajā. Junior, tad kā sauc? Tā ir baigi lielā starpī. Ir tomēr, ja? No bet Kalder tad... Kaus, ka HL-ā spēlē no priekšpēdējā Kalder Kaus, Bušē spēlē tagad, nu, Bet kas tev viņam pietrūka, ja viņš tik, teiksim, kur tu viņš pazaudēja? Nu, kaut kur mošku degunu uzcēla pa gaisu un pārstāja strādāt. Skaidrs, tā kā, nu, pret sevīm, kā saka, nebija pietiekami prasīgs. Prasīgs, jā. Skaidrs. Vecākais brački tomēr ir vairāk sasniedz. Vecākais brački, nu, viņš sasniedz ir vairāk, jā, bet arī tāds saldabīgs kādus. Bet arī varēja, nu, kas... Viņš nu, vēl nav atlaidis to, ka viņš kādreiz ir bijis NHL galvā, zin, ka vecāks paliek. Un... Nu jā, mēs jau visi tādi esam. Nu jā. Tā kā... Katrs ar saviem putniem galvā. Tā kā... Nu jā, tur jau tālāk. Neko jau tu nevar izdarīt, jā, ko katrs tā kā. Mm. Jā, tā kā, nu, ko? Trešais periods. Trešais periods. Trešais periods, 1-2. Nu, godīgi sakot, tādu... Nu, nav tik slikti, kā izskatās. Jā, man... Vakar arī bija zaudēja 3-4, nē, 2-3, nē, 3-4. 2-6. Nē, pirms otrā. Bija ļoti labi divi periodi. 2-3 bija. Jā, 2-3, un tagad 1-2, tā kā tagad ir šaubas par pēdējo periodu. Varbūt fiziskais pietrūks, varbūt kas to mēs redzēsim, bet... Bet vakar arī viss atzīmēja, ka vakars diezgan pēc labi. Spēles komanda tas diezgan, rezultāts nebija. Komanda diezgan labi kustās, un es pateikšu, ka es esmu ļoti priecīgs, ka Daņiks iesit gol. Lai, viņam arī iedos pārliecību bišķi. Lai daudz tie gribētāji tur nesaka, Rīgas Dinamo tomēr dod izlasē spēlē. Nu, zin kā, man jau nepatīk tas, ka viņi to politiku bišķi jauca to realitāti, ja, pa hokeju. Ja, tu tomēr... Nē, nu saprot, atrast...
atrast kādu, uz kuru uzvelt, tas ir visvienkāršākais mūsu dzīvē. Bet iet runa par to, ka nu, hokejs izmaksā nenormāli lielu naudu. Ja? Un ja tu neguldīsies spēlētājos naudu, ja? Nu, nekas tur nebūs. Un mūsu tā sistēma, valsts sistēma, un, nu, viņi nevar nodrošināt to. To mēs tur jau tā lieta, mēs nevaram pensionārus nodrošināt. Nu, dabiski, par ko iet runa. Es teikšu, man vēl baigi priecē, ka Vītols labi spēlē. Jā, sākumā viņš tāds, tā kā, zini, bija šāpjucis, nu, droši vien, tas nav tik vienkārši. Tāds muļķīgs gols, jā. Jā, jā, bet tagad viņš tā kā ir bišķiņ dabūja to, tā kā bišķi apakaļ ir tais. Nu, nav jau vairāk vārdsēku, ko likt, es saprotu, ir trešais vārdsēks, ir? Ā, ir trešais vārdsēks. Ir, tā kā, es domāju, zinu, kā tu stāvi aiz muguras un nekas nav, jā, tā kā. Tātad, Jāni Kalniņ, kādreiz vēl redzēsim mājas komandā? Spēlē. Bet viņš jau negribēja spēlēt. Viņš Zviedrijā bija... viņam labi ir, ja? Nē, nu kā viņš jau Zviedrijā, to viņam pēc pirms tam atrada, es jau teicu to toreiz, atceries pēdējā tikšanās. Bet viņam nav tādā, kuņu... mājās negribu. Kuņuņā tur bija jāspēlē, es to pateikšu. Jo tā, ka tur Jalonens bija treners, vienkārši pēc tam iznāca šitā te viņiem tas papīrs, ka nu, vajag tos tur ķīnēt, tos spēlētājs gatavot. Tā kā Jelonins tur bija treners, tur bija vārdsargiem jābūt, bija Kalniņiem un Gudečekam jābūt, lai tu zinā. Pēc tam tur vajadzēja tam pašam Lukašam Raģelam spēlēt, Bakošam, vajadzēja Ganzlam tur spēlēt. Tos tikai, ko es zinu, vajadzēja tur Somiem kādiem sešiem spēlēt. Tur būtu baigā tur visiem šitiem te tur no jokerī. Tur Kīvisti vajadzēja Savenainanam spēlēt. Dzierkalam tur vajadzēja spēlēt tajā komandā. Aha, tā jo viņu, tas, nu? Bija, tas bija viņa piedāvājums un nu, mainīt. Un, no viņa puses tas nāca un viņa gribēja Dzierkalu redzēt. Jā, nu tad Dzierkals arī bija tāds jaunais, kā saka, Daciuks bija, es atceros, viņš bija mūsu overtaimā, teica, ka viņš tur ka spēlēs, nu tur Amerikā, tad viņa tā kā pa Daciuku bija nu, tas stiliņš, ja, nu. Tas ar Čals bišķiņ tā kā, nu, īsti nav atradis sev, nu, savu talantu vēl. Kas tev viņam tieši pietrūk? Nu, es domāju, nu, tur visur viens un tas pats, nu, vajag kaut kā sev uztvert, bišķi savādāk, vajag bišķi pamainīt attieksmi, mazliet realitātē bišķi padzīvot, zinu, tā jau ar caur darbu un caur attieksmi viss mainīs. Dabiski. Es uzreiz automātiski būsi, nu, vai kaut ko upurēt, zinā, domāt, ka tev kāds viss tev tikai sliktu grib, un tas arī. Nu jā, viss vecāki, tā, viss parasti meklē, nu, visas problēmas. Viss treneros un vēl visu. Kaut kur, jā, ot, kāpēc te tā, ne tā, tā kā es domāju, nu, zin kā. Neviens jau nav tev, zin kā, pa lielo tur ienaidnieks kaut ko nedos tev speciāli to, ja tu tam esi, nu, nopelnījis to. Jā, tā kā, godīgi sakot, mums tik maz tie hokejisti, un ja viņi, tieksim, nu, kā saka, neparāda sev, tad attiecīgi visiem, visi meklē vainīgos, tā ir, ja, es saprotu. Nu, bet dzīvē jau tā vienmēr ir. Tā ir vienmēr, jā, tā. Tā, nu, ko tu gaidi no šīs spēles beigām? Kas es gaidu, ka mūs ej vinnēs. Nu. O, kāds guņš. Un Rīgas Dinamo gols viss sametīs. O, tad tev, es domāju, prēmiju. Bērziņš Hetrik iemetīs. Tev, un Jelisejus tukšos. Tev viss prēmiju izmaksās uzreiz. Jā, un Jelisejus tukšos iemetīs. Jā, tas vēl patīk. Tu viņi, kad tik nesāk, mēs te sākam kaut ko, kā saka, runāt. Un, jā, ka sūdne sākam. Jā, un uzreiz atkal kaut kur aizbrauksim. Tad mēs vainīgi, reku, Jeļisējos tieši uz laukumu. Reku, bet biežāk lai žārā šito Rīgas Dinamo trīnieku. Reku, Bērziņš šadies atdzīvojies uzreiz. Redzēj, kā gols dod, kāda enerģija dod uzreiz šalim. Pasties, un ne? Baliņa, zonu, izlaidāju. Jā, tā kā, nu, mūsu hokejs nav tik bezcerīgi, kā tu te pirms tam mēs te Slovākiem, es vakar arī runāju, teicu, ka, nu ar Artu Rābolu viņš teica, nu, ka tā spēle tomēr, nu, 2-6 neizskata, nu, tur mēs varēja būt visādi. Nu, redz, bet tā, un mēs atklājam galvenā problēma, tātad momenta nerealizācija, ja? Bez šaubām. Tā ir galvenā šobrīd lielākais. Lielākā problēma ir agrāk ar koku tev dzinu, lai tu lej lienu uz vārtiem virsū. Jo... Tā kā Boris Mihailovs tur, jā. Tev ar koku dzinu, ja tu nelīdi, tev vecie vispār nedeva mieru. Nu, apsies, tagad viss
Vienmēr tagad tas hokejs nost un no stūriem, zini, un šā te naktāra. Agrāk jau, tāpēc, ka tur sit, apsies, redz aizsardz. Tur svaru vajag kādu, lai tu tur... Tur sit, tur sāp, zini kā, un visiem gribas uzreiz turien līdzi, zini kā. Jā, mēs kaut kā pie bortiem tur, manuprāt, neizskatāmies pārliecinoši. Tā, nu labi. Jā, jā, tu viņas tikšu klāt pie līdz jautājumiem. Daugav. Daugav arī pēc traumas. Daugav. Sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli. Labi, tu viņi vēl pastīsimies jautājumus, ko mums te ir uzdevuši cilvēki. Viņi ļoti aktīvi. Tā, pa Laura Dārziņu prasa. Nu. Kā tu esi apmierināts? Jā, bez šaubā. Viņš 40 gadiem varēs spēlēt, jā? Gribēs viņš vai... Bet viņam, es viņu, piemēram, vasarā futen laid, viņš varēs... Labā fiziskā formā. Jā, viņš sev uztur. Tenis labi spēlē. Viņš spēlē vienalgo. Viņš spēlē vienalgo. Es zinu, vēl trakākais, ka basīti viņš varam 10-9 sodas iemest. Nu, redz. Un lai vinēt, jā, ima 10. Nu, kur tu tādu, vod tagad... Vot atkal tas pats tev problēma. Es Jurkam Apuļskim pagājušo gadu uzprasīju, mēs tur spēlējām. Es saku, Jurka, tu man izstāsti. A, vot jaunie, kā viņi futbolu spēlē? Da vispār nespēlē. Viņi saka, viņi nemāk spēlē. Basketbolu arī nemāk. Jā. Es nezinu, nu, es kādreiz vecāģi bija varbūt piebāsta futbolu, a basketbolu. Varbūt uz kompjuteri viņi māk spēlēt, zin kā. Nu. Kādreiz vecāģi bija pilns, es ne, desmit gadus tu nevienu basketbolu nesavidzējis. Nezinu, kur, ko viņi dara un kur viņi spēlē, došiem, zin kā. Tā kā ir problēmas ar daudzveidību. Tā ir vec stāsts. Labs jautājums, kāpēc uz Daugavpilī kādu spēli nenospēlē? Kāpēc? Mēs nospēlējam. A, nospēlējam? Pirms sezonas nospēlējam ar Minsku tur. Un pirms nākošās sezonas uzspēlēs. Tur arī vajag, lai cilvēki priecājās. Laurs paliek uz nākošu sezonu? Nu, es ar viņu runāju, viņš vēl nav izlēmis. Vispār spēlēs vai nespēlēs. Saka, kaula sāpēt, ja? Nē, nesāp. Es vienkārši viņam paprasīju. Saku, no... Nu, viņš jau tāds prātīgs ir. Nu, opa. Tā vējais? Man liekas, ka jā. Birjoza. Bērziņš, ja? Par roku dabūju? Izskatās, ja? Jā. Oj, ka tas nepatīkam, jā. Uzreiz pazina. Klausies, nav tāds baumas, kad Krikanom Porie un Šinkaruks nepatīk. Porie patīk. Ar Šinkaruks? Šinkaruks viņam nepatīk, bet tā, viņam patīk viņš, bet viņš viņam nevar piedot to momentu, ka viņš ar Čerpa vēc atstāt rietā komandu. Vasiļič ir tāds cilvēks, viņš zina, ja viņam... Porie ir saudabīgs, bet viņš šitajā darbu ziņā, viņš vispār nav problēma. Viņš ir frankofons, nu viņš ir, zin kā, nu tu saproti, čau pirmajā draftā ir izvēlējušies. Es lieliski viņu saprotu un viņam problēma ir, viņš atbrauc uz šeienu. Pirmam kārtām sāku viņš labi, zin tur. To, ka viņš tur slidošana viņam tāda saudabīga, bet viņam ir baigi foršais metiens. Viņš ir cilvēks, viņš ir spēlētājs, kas ne no kā var momentu uztaisīt. Viņš zin tā kā videls, it kā kroplis, zin. Bet reāls, bet viņš vēl šitā te tā... O, power play, jā, jā, un šitā te viņa staigāšana, zin, tā ar puspiedzērušo, zin, šito te slidošanu. Vienkārši Purie bija viņam sieva ar bērniem aizbrauc prom. Nu, jo, nu, zin kā, jā, viņš visu laiku lidojumos, un viņi to, nu, grūti panest, viņiem labāk, zin, nu, viņi aizbrauc prom. Un es uzskatu, ka tur tā problēma bišķi, zin, ka viņš bišķi nevar atgūties, zin, ar tā viņš... Nē, viņš vienkārši, tā ka Krikunovs atnāca, viņš vienu spēli nolēma bez viņiem nospēlēt, viņš gribēja pastīties, nu, ko pārējie var izdarīt bez kanādiešu. Paties, divi pret divi. Redz, un viss, un uz vārtiem lien ārā, uzreiz uz to štangu, redzē? Jā, nu... Viņš taču nebrauc apkārt vārtiem. Klausies, man tāds interesants jautājums, es nezinu, vai Guntars ir dzirdējis kaut ko par talantīgiem brāļiem Grīvam spēlēt Vācijas junioru līgā? Es dzirdēju kaut ko. Nu, tad lūdzu ievāc informāciju. Varbūt Dinamo nākotnē nodarīs. Latvieši viņi? Jā, Grīvas. Vācija junior līgā. Brāļi Grīvas. Cik te gadu viņiem? Nu, nezinu, nu, varbūt Lisais Trolls var uzrakstīt. Kas te mums pēc zem Nika, kas te ir pa ceļiem un tā tālāk.
Prasa arī, kur Razgals pazudis? Polijas čempionātā Jastržebi. Jastržebi? Jastržebi. Tur Māris Jasts riekārtojas veselu. Bandi. Paulovs, Kalns, Divšičenko. Kādreiz Poļi kā, PSS izlasēja. Es tev pateikšu pa lielo. Tur maksā normāli nav. Un tur nav leģionāru limita. Tur tu viņās pirms play-offiem, tu redzēsi, tur komandā pa 15-17 leģionāru būtu. Ja tu domā, ka nu, viņam nauda ir poļiem. Viņiem jau ekonomika... Poļi, tie jau nav, tā jau nav nācija, tā ir profesija. Nu jā, tā ir tā kā otra ebreja, ja? Nu jā, nu, viņi jau māks viņa arī ir. Nu, jā, nu. Paņems no abiem un zin kā, un abas sarīdīs kopā, jā. Poļi, poļi, jā. Tu Latvijas čempionātam seko līdz? Nu... Kas vinnēs šogad līgu? Nu, grūti teikt, nu Mogo jau tur viss apspēlē. Tu savāk uz baigo bandu? Mogo tur viss, nu ne baigo, nu tas jau pa lielo, nu Olimpam jau arī viss tā kā prombraut, zin kā, nu nevienam jau nepatīk, ka, zin, tas vot cilvēku var teikt, vot mēs tu viņu Latvijas čempionātu griezīsim, nu ko tu tur var griezt, zin, tu var klinģeri sagriezt, zin, tā būt. A, ko tu vari Latvijas čempionu? Olimps gribēja ņemties nos. Labi, tur pēdējā momentā kas viņi atrada nav. Kas tad? Koļa atrada. Oj. A, kas notika Sirotkinam? Kas tur ir? Nē, nu viņam tas sponsors ir, kas... Olimps, ja? Nu, Olimps, tas zina. Viņam novec nos. Tur tas Džeks zina, viņš var vienkārši pazūst. Jā, Kazaks. Jā. Viņš var vienkārši, nu, ras un pazūst. Tagad jau vispār, man liekas, azot spēlēm. Nav tas labākais. Nu, Krievijā laikas. Jau tic man totalizatoru spēlē. Totalizatoru. Tur, Krievi dzīvos tikai Nu, bet viņiem viss mačs TV tikai tik rulē vien azarts spēlēs. Tur no rīta līdz vakaram. Amerikāņi, Angļi bišķi samazinājuši. Nu, Amerikā arī katra Nu, pa lielo, nu, saicīja. Skaties. Mogo, jā, nu, mēs ņemam. Nu, kas vēl vat uztur? Nu, tiem, kam ir nauda zemgalva. Nu, kam ir nauda, tie arī tev tur bakstīsies. Nu, pa lielo. Nu, Liepāja. Viss četras komandas pa lielo ir elpojošas tādas. Pārējās jau ir tādas neelpojošās. Klausies, kāpēc, es nezinu, kāpēc Dinamo tik vāji ir iemetienos? Tu esi tādu faktu pie... Tas kā kurā spēlē? Ā, skaidrs. Bet, es tev teikšu tādu, nu es teikšu, man vakar Bērziņa iemetiena arī nepatika. Viņš visus gan ir izdaldis. Tu zini, kad Tivolam šodien uzvaras bulīts par Čehiju? Da, labi. Somu paņēma. Jā, man tieca tikko vadība, kas Tivols sūdīgs. Šodien Tivolam uzvaras bulītes pret Čehiju. Nu, otrā. Somi paņēma. Nu, otrā, redz, tā Karelēm. Paldies, Voli 3, jā? Ja? Nē, Vols 3, nē, paldies, Felipe LV. Paldies par informāciju, jūs iepriecināt guņu. Protams, man, tad citādi man, ka, ej tu pierādi, es te vienam onkulim saku, ka man puskomanda pa izlasēm braukā, un vēl saka, ka sastāvs sūdīgs. Viņš saka, Klausies, pur, ja sievi ir aizbraukusi, tad Džeku iesaka, nu, kas tu meitenes nevar sarunāt viņam? Nu, tās ir viņam problēmas, viņš pats risi. Viņš, es domāju, viņš vairāk dēļ bērniem tu pārdīvi. Nu, meitenes, es domāju, ka viņš var atrast bez manas palīdzības. Jā, tagad tikai tas bez, pandēmija, visu laiku sertifikāciju nu, nekas, uzrāda. Nu, nu, skatoties kam. Okay, Nē, nu, tas tā, cik es dzirdēju, nu, tā... Tā viņš ir, nu, viņš ir foršs čels, viņš ir saudabīgs, bet man patīk, kā viņš spēlē patiešām. Nu, ko, ko, bet viņš, atrads, viņš savu līgumu tu točni atstrādā, viņam, viņš ir, viņš, viņam ir ļoti mazs līgums. Ikarts, jūs, ka es paradīju, jo tu atbildēji, ka nākošo gadu tev ir... Mēs gribam grib viņu atstāt, jā. Ok, vēl prasu, vai Skudra vēl kādreiz stādās kā HL-ā? Nu, Skudram uzprasa. Ir var dziesmi. Nu, sāk rādīties, tur Maskavā esot uz hoķi atnācis. Ā, beidzot, jā. Nu, nevis beidzot, viņš tur, viņš tur kvadrātam trinās apkārt. Ģimkam kvartāļu nav. Jā, tā kā Kazaņa. Nu, Latvijā ir savs kvadrāts mums. Nu, Sirjoga, jā, tur ir. Ā, un tur vēl viens kvadrāts, jā, zinu. Nē, nu, viņš tur, Ģimkam kvartāļu nav, un tur, zin kā, it kā gatavs strādāt ir, zin kā, nu. Pa Jevpālo kaut ko var zināt? Nu, bet viņš jau nespēlē, cik es dzirdēju tajā Dornbirnā. Varētu kaut kad pievienoties Rīgai, tev tā kā interesi ir? Nu, lai vienojās, bet kur viņš ir? Viņš es nezinu, cilvēks jau... Es jau nevaru pievienot cilvēku, ka viņam nav interesi vienoties. Kaut kā jau vajag uz viņu uznākt. Nu, es cik es atceros, viņš pēdējo gadu tā kā bija pie mums pie Ankipāna.
Es zinu, ka viņam principā ir diezgan liels problēmas ar fiziskajām slodzēm. Viņš kaut ko nevar darīt, tāpēc arī viņš spēlēs uzskat tajā līgā. Nu, es zinu, ka pie Čičika viņš bija pie Ankipām. Viņam reāli kaut ko nevarēja darīt, vai no štangas sēsties, viņam kaut kāda problēma ir, tāpēc arī viņi nav nekur. Tāpēc viņš spēlē tajā Austrijas līgā, tur kaut ko grabinās, bet es pēdējās spēles skatos, viņu tur sastāvā nav. Skaidrs, labi, tu, tas ir labi, ka tu seko līgu. Es sekoju, protams, ka es sekoju. Tālāk ir, vai Svedbergs pametīs CSKA? Jā. Uz Rīgas Dinamo? Nē, uz Baris Apuka. Skaidrs, okei. Okay. Sporta Grams prasa, kas mums sadarbojās. Ja būtu jāuztais viena maiņa, vārdsargs, maiņu plus vārdsargs no visiem jaunu laiku Dinamo spēlētājiem, kurš trīs uzbrucējs, divas aizsargs, vārdsargs guņi ņemt? No, no vārdsarga. No mūsējiem? Jā, tikai no mūsējiem. Kalniņ. Kalniņ, labi, tālāk no divas. Nē, Mirzlikiņu te jau ņem. Nē, nē, nu es domāju, no NHL nē. Nu. Ā, nu no KHL, nu Kalniņ, Jan Kalniņš, es uzskatu tā, nu... Pudenosa vai Kalniņš. Bet viņš jau nav spēlējis KHL, jeb no KHL tikai. Nē, es nevaru, es, ja būtu jau... Tad, nu, no jauno laika Dinamo. No jauno laika Dinamo. No jauno laika Dinamo, nu... Tas ir šī sezona Dinamo. Starp, nu, no latviešu vārdsargiem visspēcīgāk, nu, Jančiks ir nospēlējis. Jā, Kalniņš. Tā, divi aizsargi. Jauno laiku Ozoli, viņš skaitās jauno laiku? Nē. No 2008. Nu, tad Ozols obligāti nu, un sotnieki. Sotnieks tomēr, jā. Labi, un trīs uzbrucēji? Karsums, Lauris. Dārziņš, Karsums, Dārziņš un o, divi minūti. Un Induls. Un Induls, jā. Nu, vecē, vecē trīs braķiks, jā. Kāpēc neizdevās Rauls Kalniņš, prasa, kāpēc neizdevās paņemt Fucāli pirms diviem gadiem? Fukāli? Fukāli, jā. Pie Skudras jautājums. Tagad Čels NHL moči. Jā, jā. Es jautājums Skudram. Viņi nevis neizdevās, bet viņi izdevās jau paņemt. Viņš bija šokā, ka, viņam, ka viņi nepaņēma. Paņēma kaut kādu. Ja domāju, Žek, kā... Nu, es ņēmu, es kā... jau varu pateikt. Bija Fukāli, Zeks, un otrais man bija Garteks. Nu, es sastāvu tā, ka vārds. Un toreiz... Un pēc tam man akurāt... Kaipa pakaļ, jā? Jā, nu tur... Nu, žēl. Pateic, ka... Ņuks tev ir vispār. Ir tev? Nu, palielu sev. Man viņš... Nu, palielu kuļu sev. Es tev pateikšu, es sekoju viņam, viņš jau pagājušo sezonu, Dievu vaļā, viņš nospēlēja tur kaut kādā līgā, viņš četrās spēlēs vienu golu. Nu, tur ir materiāls, nu, es zināju, ka viņš baigi gribēja, un viņš maksāja tādu pašu naudu, kā Matsons tagad. Un Matsonam vispār aģents bija apmānījis, zin kā, bija pateicis, ka tev nekādas intereses nav no KHL klubi. Un es tev pateikšu, pats galvenais, ko mēs esam ieguvuši no tā, ka tagad visiem ir akal kārti reiz piemērs, ka tu var atnākt pa caurmērā mazu naudu spēlēt uz Dinamo un tu var aizbraukt uz diezgan normālu kontraktu. Nu jā, nu te ir tāds labs tramplīns. Jā, un... Rīgas Dinamo... Ir, kā saka, jāskaita nauda, jāģemi spēlētāji. Bez šauba. Ja tu esi skaties Moneyball, tad pa beisbola filmu, kurā bija galvenā loma. Neizredzēs tādu filmu. Tur tas funkcijas ļoti vienkārši. Paņemt spēlētājs, tur pēc traumām, tādām, jā, un, savākt, uztais komandu, un pēc tam viņus pārdod un var uztaisīt komandu. Nu, principā, tas ir tavs darbs. Vizvēl. Nē, nu, principā, zin kā... Tur daudz jau ir tāda likuma, zini, tāda, nu, nerakstīt, piemēram, nu, visu mūžu jau tu mūžu dzīvo, mūžu mācies, tu zini, kā tas darbs, viņš baigi interesantais, zini, kā, un es tev pateikšu vienu. Tu spēlētāji runā, viņi maksimums jārunā divas reizes, trešo reizi, tā kā sākās mana sieva, vai pakonsultēties, a bonus būs vai nebūs, viņš negrib te spēlēt. Jā. Tu uzreiz reāli saproti, es tev varu pateikt, kā ir. Visi spēlētāji, ar kuriem to divām reizēm, tu nevar sarunāt, pirmā reize tu dod piedāvājumu, otrreiz tu var pielabot to, ko viņš grib. Nu, kaut kur vidē, trešo nemaz nevajag vairāk, nu, viņš vienkārši negrib te spēlēt. Un tas ir 100 reizes pierādījies, nu 100 reizes, nu cik spēlētāji te nav cauri izgājuši. Un... Klausies, tu pielietojiet scouting vai scoutingā? Bišaubā. Nē, pielietojiet to saucamo Big Data programmu. Nu, kas tas? Tā ir statistika, ja, kur dod, nu, arī tā filma Moneyball, ko iesākās, ka cilvēks sāk izvēlēties nevis pēc meistarības,
bet pēc statistikas. Ja? Nu, saprot, šitā... Ne, vai tā padziļinātā statistika, kura iedod kaut kādu programmu? Nu, programma ir tāda... Nu, ir cilvēki, kas... ir cilvēki, kas to nodarbojās. Man prieškam. Nē, tu nesaprot. Iet runa tas, ka jūs varētu tādu cilvēku programmistu piesaistīt, kurš jums iedod papildus informāciju, tavai informācija. Man ir, kur dabūt informāciju. Nē, nu labi, es tikai paprasīju visu. Tas bija mans jautājums personīgs, kas vairāk. Redz, ja jums nav naudas, tad jums ir nu, kā saka, jāstrādā ar kaut kādām tehnoloģijām, uz ņuhu, tā, uz vai, vēl kaut, uz kaut vai, kādām citām lietām. Jā. Jo tie lielie ko, viņi jau neņem uz risku. Viņi jau, riska saprot, tā kā es ķircināju, aptikam saka, es saku, nu, ot, jūs, ko jūs piesējāties tam Maconam? Zini, divu mēnešu apakaļ. Viņi jau divu mēnešu apakaļ jau sāka viņi. Kazaņi tur kaut ko runāja arī, zini, tur gribēja. Viņa tagad tas jūsēs. Saprot, bet es saku, no ko jūs, no otras puses, nu, saprot, viņiem ir nauda. Viņi ļoti gribot šito, mēs viņu nopirksim. Jā, nopirks bakstu visu laiku, jā, un visu. Jā, man vajag viņu kaut kur medīt, zini, kaut kur, man tur vajag savu cilvēku iesūtīt, zini, lai viņam, tur rastu raģents, piemēram, prasa vairāk naudu, zini, kā vajag pataisno uz viņu iziet, lai viņš saprot. Saprot, jo dažreiz jau sanāk spēlētāji, viņi jau nemaz nezin, nu, ka pa viņu, viņu ka viņš ir gatavs bija, nu, ka viņi gribēja uzaicināt, saprot? Nu, tas tev palielīšu, ka tu esi labi sastāv šogad, Rihards Juška. Paldies. Induls nākušu gadu uz Rīgas Dinamo? Ha, ha, ha. Tu zini, noslēpums. Nē, tas nav noslēpums, vienkārši, nu, Indulim iedos vairāk. Nu, es viņu pašu. Pēc šī sezonas viņš... Nu, viņi tur atstās, nu, es, nu, ja viņi neatstās, protams, mēs gribētu viņu redzēt, nu, bet... Tā kā viņš saprot, labāk jūtās, ārzemēs vai mājās? Man liekas, viņam labāk Krievijā spēlē. Ja? Mājās viņam te draudziņi traucē? Nu, nezinu, nu, man kaut kā liekas, ka viņš tomēr, zin, grib tur dragāt kaut kur svešā klubā. Nu, man arī, principā, vai vairāk patīk. Tagad tā vai tā skatītā... Tu esi aģents, ja? Nē, es esi aģents. Nē, sorry, es viņu aģents zinu. Marens ar Baķņu uz Dinamo? Runāsim. Ok. Kā pēdējā brīdī pirms sezonas ir atrādāt Gormilī? Kas... Gormilī? Jā. Mēs apmānījām Baris. Labi. Arī labi atbildi. Mēs izmānījām, mēs Gormilis vispār, viņš ir foršs aizsardz. Viņš, no... viņš ir pasaules čempionāts, labākais aizsardz bija tajā gadā, kad Panarins Kuznicovs spēlē. Tagad es... Zināju, ka es viņu varu, man tur paldies jāpasaka vienam aģentam, jo viņš vienkārši neatdeva, viņš iesmērēja Moro pa 300 tūkstoši dolāru šitajā te Barisā, aizsargs tur spēlē. Gormulī, es paprotu, atstāju mani, es zināju, ka tur, nu, mums to momentu, cik bija, tik mēs iedevām. Gormulī. Klausies, man ir tāds jautājums, vai svarīgi tad, kad tu runā ar aģentiem par spēlētājiem jaunajiem, vai ir svarīgi, kurš ir treneris? Jā, bez šaubām. Nu, bet tad ir, ar to negribē. Jāsāk, pēc būtības. Uz Rīgu negribēja pēc pagājušā gada, principā, nu, neviens. Nu, bet Deļ Pēters, es apgādāju. Jā, bet vispār principā, neviens. Jo aizgāja pa Vāciju. Krikunovs? Nu, pa Vasiļiču, nu, es domāju, te viss atkarīgs vairāk ir no... Nu, bet te viņš paliks bišķiņ tāds mierīgāks. Viņš jau ir mierīgs. Vienkārši daudz, kas būs atkarīgs no tā... Rezultāts? Sāksim mēs vinnēt, ja nē. Te daudz, kas no tā atkarīgs. Bet tev plāns B ir? Jā. Vienmēr... Mēs neteiksim, kāds ir plāns B, bet galvenais, ka tev ir. Nu, vēl tāds interesants jautājums. Man kā vērtē Buņča jaunākā snieguma? Nu, malās, Žeks kapā. Nu, ko? Nu, es tu jau nevar pa savu bosu. Da, priču, jo, nu, man viņš nav bosu, vai viņš šoms. Man vienkārši saprot. Man nekad mūžā nepatīk, ka spēlētājs kļūst pa uzvārdu. Šito te saprot. Nu, būtu viņam cits uzvārds. Nu, jā. Nezinu. Nu, čels cenšās. Nu, viņš ne jau tāpat vienkārši. Viņš Mēs viņu vienkārši paņēmām, zinu, no kaut ka Balderim dēls nav, ja? Nu, būtu tas pats, nu, nu ko, nu. Ja es tev saku, nu, tāpat kā tev, labi, tev tur tie ap divi frukti tavai, ja vismaz nav tie pēdējie nu, basketbola. Kaut ko izdarīgi. Jā, kaut ko var tur tajā grozā varēja trapīt. Bet te jau vairāk tas, zin, kā, nu, tāpat kā Čels Gross, ja, Vladiks. Nu, viņš arī ir reāli, viņš ir tā tur otrā cilvēka automobilista, nu, tā kā upurs. To, ka viņš pagājušo gadu nospēlēja ar jokarītu uz nulu, zina, automobilistu vārtos. To taču neviens izņemot mani nezin. Viņš reāli jokarīt 3-0 automobilistu apspēlē. To neviens nezin. To neviens neatcerās. Tūliņ pēc tavu teikšanu uzreiz rītā būs pilns slēs. Jā, jo, kā, izrādās, ka viņš uz nulu ir spēlējis. Jā, nē, nu, dabūt jau, tur jau pats process, saproti, tā, ka mums Mahovskis bija ar to pahu, tā, ka mēs sākām meklēt vārdsargu, ja?
nav jau vārdsā. Tā ir lielākais deficīts. Visi ir iespēlēti. Tev neviens. Mēs gribējām no viena Zviedru klubu vārdsāku savākt. Jā. Mēs viņu medījām. Es to pateikšu vairāk. Man, nu, mums ir makšķeri iesviestienā. Bet viņi neatlaida. Bet uz nākošo sezonu? Jā, viņš ir viens no kandidātiem. Ok, nu, mēs par to nerunāsim. Ka... Nē, nē. Tas... Man ir, tā, ir tāds personīgs tev jautājums. Ja Žerģevs gribot uz Dinamo, tu viņu ņemt? Nē. Kāpēc? Kroplis man tik daudz asins izdēr. Viss, ka ok, labs. Nu, viņš ir beidzies kā hokejs. Nu, kāpēc daudz... Karsikam ir tik maz gols šobrīd? Divi. Kāpēc tik maz? Nu, viņš citus uzdevumus pildīja. Nu, labi, bet viņš varētu vairāk iemest? Varētu. Lai dod vairākumā spēlēt, viņam viņš iemetīs. Iemetīs, nedod. Mums jau ne? Divi citi vairākumi bija pie Sirjoga. No, skaidrs. Kādu vārdsargu tandēm šobrīd ņemt, vai kur vārdsargu pašam pateikt, kur varētu pievienoties Dinamo? Tagad? Jā, bet... Tagad jau neviens nav, nevar. Mums ir Gudačeks mums. Tāpēc jau mēs bijām gatavi uz to, zin kā, nu... Ja mēs būtu, es tev saku, nenotikt nekādas maiņas, ja mēs būtu vinnējuši šitās te spēles, būtu sākuši ar uzvarām. Dobrīgs, te būs pavisam cits. Ja mēs būtu apspēlējuši Amūru, Viķezi un Nižni Nogorod, es jums saku, kā ir, nekāda maiņa, nekas nebūtu notikt. Riepas pavilks un viss aizies, ja? Nu, tas nu, tāds... Nu, es teikšu, ka... Nu, man liekas, ka... Jauniem vajadzētu pavilkt, vecējiem nevajadzētu. Ar Minsku būs problēmas. No, labi, Minska, mēs esam čempionāts ir garš. Vai kādu no iepriekšējām sezonas leģionāriem bez Scarlett bija vēlme paturēt? Scarlett mēs atstājām pa lielo Libonu piedāvāja, ja, bet nu, es tev pateikšu, kā ir Scarlett jau pat, nu, principā Sergejam bija nostāja, vajag aizsargs ar labot vērienu, vismaz trīs. Atradām Corrado, Aliku, Ališausku. Un, saku, tur meklē, tirgu nebija normāla aizsarga. Uz to momentu bija vēl divi kanādieši bija, bet viņi spēlēja Somijas līgā. Nu, Skarlēts bija labāks. Nu, un bez šaubām viņš tādā ir Kanādas izlasē kaut vai tajā tur. Nu, viņa līmenis labi, bija augstāk. Kanādas spēlētājs Somijas līgā, tu skaties video, viss, vai tu brauc? Nē, nu kā, nu kas man būs? Nē, nē, nu kā tu izvēlies, piemēram? Nē, nu kā, nu ir, visi jau ir. Pasaka kādu savu noslēpumu. Viņi, nu kā, nu ir aģenti, viņi sāk piedāvāt spēlētājs. Oj, Vītols izvilka. Miron izvilka, jā. Un šitais te, ne, kā, nu, piedāvā, tev jau no sākuma piedāvā, viņi zin, ka Rīga, saprot, nu, neviens tev nekad nepiedāvās tur baigi dārgo to spēlētāju, saprot, nu, protams, ka viss grib naudu uzvēt, bet reāli, saprot, Rīga ar ko ir labi, mums nav ārzemnieku limita. Ā, tas ir plus, es varētu... Ā, KHL klubos ir pieci ārzemnieku, to es tev, ja tu brauc tajā pieciniekā trāpīt, Tad tu mazāk pa 30 miljonu nepat. Ja būtu laba nauda, tev varētu būt sastāvēt. Un viss, un tu sēd man. Jokaritam tas pats, ja? Jā, bet Jokaritam, saprot, tur ir nauda tur daudz. Ir Soma. Tur, tur Somi... ir laba Soma. Tur ir laba kā Soma. Kā viņi tiek galā tas Jokarits ar tiem Somiem? Bet pagaid, viņiem ir... Pasīsimies momentu. Viņiem, viņiem 12-13 leģionāri tā vai tā spēlē. Tā pat spēlē. 12-13 viņiem. Bet viņš, kuri, viņam, kas man patīk, viņš 3-4 gadu vienu sastāv, un pēc tam viss viņš viņu sārā. Kā Krievi saka, na maros. Ļoti labi. Labi, iesim tālāk, iesim tālāk. Tad ļoti daudz interesanti jautājumi. Cilvēki ir ieskrējušies. Paldies jums, ka jūs uzdodat jautājumus. Kādi vēl bija leģionāri konkurenti, kas varēja pievienoties Dinamo? Bija kaut kādi? Daudz bija. Nu, pasaka kaut kādi skaļu uzvārdi. Kas varēja pievienoties? Jā. Nu, es, piemēram, Ganzlu gribēju. Centrālo. Kur viņš tagad ir? Timrā, Zviedrijā. Nu, tur diedevu vairāk. Nu. Saprot, te, ir, te viss jau tā problēma ir, ka vajag trāpīt iekšā. Bija, es tev pateikšu, bija Quinnvilles, ja, kur Sietls savāca. Pēc tam, nu, no tiem, ko, kur gaidīja līdz pēdējiem. Pēdējiem rīdiem. To ir, tur ir, pēc ir tam bija... Ir iespējas tādu sveču savāca? Bija Brendons Gons, bija. Viņš savāca Pittsburgh. Nu, no tās... Atkāze, ja, kas ir tie atteikumi, jā. Pēc tam, nu tā, kas man ātri... Paties, nu, trīs sekundes ir, un mēs uzbrūkam. Jā, bet pa vārtiem ir, zin kā, nu. Un tas ir tas, kas nav tāda
kā var pateikt, nav tāda, nu, tāda mētiecība, zini, iesist to golu. Tad trīs sekundes paliek, nu, pie pirmās situācijas jāmauca. Nu, es tev teikšu, no, tā vai tā, izlases nospēlē labi. Jā, nu, jau ar šveicēšanu. Priekš draudzības spēles diezgan nu, ar slīmenis. Un Vītols, tomēr. Un Vītols ja nebūtu malās. Sākumā tā bišķi apjūtas, ja? Tā nu, kā. Sanāca kā sanāca. Man ločiķi izlases. Man, cik, vēl te viens skatītājs prasa, cik gros izmaksāja? Da neko viņš neizmaksāja. Nulē! Kāpēc no leģionāra no Šveices? Tāpēc, ka Šveicē maksā. Mārīs. Es tev vēl viss te šeit, viss ir finansē. Varu piedāvāt Ričardu Jarušeku Dinamo. Da, viņi jau noguruši piedāvāt. Viņš arī kosmonauts Jarušeks. Kur viņš saka, tur klibo kaut kur tur Čehijas vai kādā inu? Trīs gadu apakaļ viņi... Klausies, tu, ja tev būtu tagad, nu, tās lielas pilnvaras, tu dotu Sandim Ozoliņam vēl vienu iespēju trenēt Dinamo? Labs jau, vat tā sejas izteiksim man visvairāk. Saps, ļoti labs jautājums. Sandis Ozoliņš gribēs nākt uz Rīgas Dinamo? Nē, nu, pagaidu tev jautājums. Nē, ja nu, viņš gribēs? Ja gribēs, domāju, ka jā. Nu, tu domā, ka viņš ir kādīgi, ir, kā saka, tauks savāds tāds, nu? Nu, es pateikšu tā, ka man tur čom runā, nu, kā aizsargu treneris viņš ir fenomenāls. Nu, spēlētāji ir kaifā no viņa, nu, ka, piemēram, es tieši varu tev pateikt, tas ir no aizsargu Orlova un no Paigina, kas pie viņa spēlē, viņa baigi labi atsaucās. Viņš kas ir tiks... tas viņa tāds trumps tur? Trumps to, ka viņš ir hokeja lietās, viņš ir par, nu, tāds, kā tā, tāds tā kā ir. Labi, viņam tur cits savu tarakānu ir, to dzīve. Nu, visiem mums ir savu tarakānu, jā. Hokeja lietās, viņš viņam pienas tieši tās daļas, to, ko, nu, no to, ko vajag tiem aizsargiem, jā? Jā, to, ko viņš, viņš māk iemācīt. To, ko viņš ir savā laikā tam pašam sotniekam iemācījis, tam pašam cibuļam, un es uzskatu, ka... Nu, tu saka, ka Dinamo bija kļūda, viņa likt tik ātri ārā. Bet viņš jau pats uz to gāja. Viņš gribēja? Nu, es domāju, ka jā. Nu, tu nezini vēl tās detaļas, jā? Nu, jā, jo viņš man negrib viņas teikt. Tu jau neviens negrib teikt. Nu, es uzskatu, ka, protams, pātri. Nu, nu par Vītolu tu esi sajūsmā šodien? Nē, es zinu, ka viņš labi strādā. Un es nu, esmu priecīgs. Ņūks tev ņi padvoģis. Es esmu priecīgs, ka viņš tā spēlē. Reku, Ozols lūdzu labāko spēlētāju dabūju no Rīgas. O tas ir šīs sezonas atradums, Čels vispār maločiks. No kā, kas tur viņa tas stiprā pus viņam? Da viņš vispār nebaidās spēlē. Varēs uz Lombardu desti. Jā, no, mierīgi, nemak- un bez ja nemaksās Dinamo arī. Nodzert, jā. kadreiz tā bija. Nē, nu tā reāli, bija marka, kadreiz. Es tev pateikšu, reāli, Čels ir izcīnījis nākošajai sezonai. Līgumu. Līgumu. Ar šito, jā? Jā. Nē, nevis ar šito, bet ar šī spēle šitajā sezonā. Viņš reāli ir izcīnījis. Un mēs diezgan daudz spēlētājs esam speciāli, zin, palīdzējuši, lai tam pašam Zabusom, zin, lai nav te jādauzās pa šitām te, nu, līgām, lai iespēlējās vismaz citajās līgās. Es domāju, es nākošo sezonu obligāti mēs viņus apakaļ visu. Kas ir, te ir labs jautājums, kas ar Maknu Pižiku nesagāja? Tāds Pižiku, nezinu. Pižik, nu Pižik. Tā tas izdomāts Pisiks, tas, kas jā, bija rakstīt, da nebija nekāda Pisika. Es zinu, no kurienes Zubovs gribēja vispār citu spēlētāju aizsargu labrots, bet viņš pagarināja līgumu. Pisiki, man tas ir pisiki. Nē, okay. Nu tas ir jūs tie, visi tie hokeja speciālisti inside iemestie. Tāpat kā Jarušeks tur, nu jūs pastāsties, kā viņš slido, nemā. Oja Maki pirms sezonas bija paceļams algas ziņā Dinamo. Oja Maki, viņš bija, viņš ir nodraftēts bija ar Viķers. Jā, bet... No, ja Mek iemet 5 gols pagājušajā sezonā Somijas čempionātā, ja kas. Tikai, jā. Jūs būtu cēluši? Skaidrs. Tivoli iemet vairāk, nu tā, ja kas. Un Tivoli ir centrālais. Labi, nu cilvēki prasa. Justin Kloss vajag uz Dinamo. Kloss man piedāvāja, jā. Tas, kas Ņižņijā bija? Nezinu. Nezinu, Justin Kloss. Nu? Es zinu, man Saņš pateica, ka nevelk, viņš nepārāk. Nevelk, jā. Tas ir... Divi spēlētāji bija, kuras es paprasīju Sančam, viņi bija Ņižņijā. Viņš Vācijā man daliek sāc spēlē. Viņš jā bija, bet
Saņš pateica, ka viņš nepavilk. Tā, labi, ka tev dod informāciju, viņš jau var to no, kā tu domā, no bez informācijas. Nu, spēle beigusies, 1-2 zaudējumi. Gunči ir ļoti apmierināts, ka Latvijas izlases spēlē un ar saviem spēlētājiem. Mums ir 400 cilvēki skatās laivā. Tiešām viens no rekordiem. Tu kā atnāc tā, tu spridzini un tu runā to, ko žurnālisti gadiem ilgi meklē. Tu pasaki šeit pāris stundās, ka visi katru tavu vārdu un teikumu pierakstīs un pēc tam atspūkļos. Jā, bet tam kā savējo. Jā, mēs tur zinām, mēs tur to. Jā, mēs tur uzzinājām. Bet, nu, piedodiet, ekskluzīvas tiesības pagaidām Gunči pildis uz 100%. Jā, kā tā kā mums ir vēl paredzēts, būs kāds NKL spēldošana, mēs paskatīsimies, turcīt, 2. janvārī spēlēs. 2. janvārī, Bļugais man dzimšanas diena. 2. janvārī man dzimšanas diena, un es uz Nursultanu lidoju. Nu, žēl, Bļugers un Balcer spēlēs. Tā kā nu, varat man un Znaroku apsveikt dzimšanas dienā. Jūs jau vienā dienā, jā. Bet labi, ka jūs vienā lidmašīnā nelidojat. Un viņš jau nedzer tagad, jā? Nē. Un tu jau nedzer? Nē. Ūdeni. Nu, tad jūs varētu paņemt 5 litras ūdeni un... Ā, es mums nezināju, ka jūs abi mežās. O, jā. Nu tad jau badat viens otru kārtīgi, jā. Nu, tie cilvēki ir, kā teikt, ne, nu, viņas salaust nevar. Nu, pārliecināt ar nevar. Tik viegli. Tur jābūt ir talantam. Jā. Tā kā, nu, ko, liels paldies tev, ka tu atnāci. Paldies, ka uzveicināji. Ļoti daudz izstāstīju, nu... Ja atbildi, nu jautājumi bija, un es domāju, ka cilvēki arī saņēma atbildes visus šiem jautājumiem, un es domāju, ka kaut kur sezonas, nu, uz Olimpiādu, došiņ, tu jau nebrauc uz Pekinu. Ne. Nu, mēs nozēju kādu spēli, watching party, pastīsimies, nu, tur tomēr ir cits hokejs būs. Cerams. Nu, ne ažiotāšu ziņā, nu, ziņā. Jā, bet ja būs NKL, tad vēl vēl vairāk. Jā. Es domāju, mēs pat visu spēles watching party taisīsim, es domāju, ka tev pašam būs interesanti skatīties, zin kā. Nu, ko tev veiksim, Rīgas Dinamo, klausies, nu, godīgi sakot, es pirms sezonas tiem nerunāju, nu, cik tu man izstāstīji, man likās, man arī nebija, zin, ka tu labi darbi darī, bet es tagad arī jūtu, nu, kad pirmam kārtām vadībai pateikt, nu, davai nemainiet ilgi, kādu ilgāku laiku, gan vadību. Bet es pateikšu, nu, vadība malači ir šitajā ziņā, nu, grēk žēloties šo sezonu, godu vārds ir, ka, nu, līdz pēdējiem tic, ka, zinu, gatavu nekādu karogu netaisās balto karnā. Nē, man plēj, jūs tad treners ilgāk, ot, jaunais vadītājs, jūs tur komanda, nu, pastrādāt vien, nu, vien kādu laiku kopā. Jā. Nu, tā, lai jūs varat principā, kaut kādas idejas. Principā, es teikšu, būtu lielāko daļu gribētu tos sastāvu atstāt. Nu, jā, bet tas jau jūs darbs ir, zinu, tas jau... Gribētu tos, tomēr es uzskatu, ka... Nu, nu laba komanda ir, es vienkārši, nu, es patiešām nu, negribu ticēt, ka tik psiholoģiski dziļi viņi iegāzās tajā ne, bedrā. Ne, es domāju, ka, nu, vajag laiku. Reku, ja jau Tivulam dod bulīšu, mēs, reku, uzvaru. Vajag laiku, bišķiņi, kā teikt, jums, kā teikt, nu, atiet pēc jaunu treneri, tomēr tagad redzēs, kā Krikunovs, nu, kā saka, spēs izrullēt no tā visu. Bet jums jāgatavies nākušajai sezonai, pēc būtības. Ir mums kaut klēpa, ir kaut kāds mums... izredzis. Principā ir teorētiski, bet vajag noēst, tos divus vajag noēst, Sočis un Viķes jāpēr. Nu, Tropēs saka, Guņa ir reitingu kings, paldies Guņa, paldies. Mēs jau nākam uz Guņču, paldies par skatīšanos. Paldies un tā tālāk, to, ka nākam. Ok, paldies skatītāji paldies, un parakstieties uz mūsu kanālu, jo pa hokeju mēs runājam regulāri. Sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli. Sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli. Sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli. Sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli.